Tavs tēvs ir zinātņu doktors un ķirurģijas nodaļas vadītājs. Brālis ir ķirurgs, tu esi uzņēmējs. Kā tas sanāca? Tāpēc šis Prime Prometics, kas bija kosmētika vecākām sievietēm, sākumā tieši arī uz šiem ķīmijterapijas radītajām problēmām, teiksim tā. Jā, man jāmin, tas teikt, 5 gadus 12 stundas dienā bija pilnīgi mierīgi. Es nevaru arī, man grūti aiziet atvaļinājumā, tāpēc, ka zinu, kāds cits kļūst labāks un audies uzņēmumu, bet es tajā brīdī atpūšos. Tu nevar paspēt visu, jo, ja tu gribi kaut ko vairāk kā citiem, tev ir jādara kaut kas vairāk kā citiem. Tajā brīdī es attiecos no visu dzīves, palielam ārpus darba, draudzenes un vecākiem. Nu tā, lielos vilcienu. Šodien pārdevēja dienas grāmatā mēs ielokosimies iedvesmojušā stāstā par jaunu Džeku, kurš ir galvenais prācējs e-komercijas kosmētikas uzņēmu Prime Prometics. Savu aizdrošanos ar finansēm un dropshippingu viņš pārvērta strauji augošā e-komercijas biznesā, kas reālajā laikā maina paradigmu par to, kā skaistumkopšanas industrija uztver pro-aging nišu. Viņa stāsts no finanšu jomas līdz pro-age kosmētikas zīmola dibināšanai nav tikai par produktu pārdošanu, bet gan par komunu, kas pieņem un atbalsta skaistu novecošanos. Iekļūst Forbes 30 līdz 30 sarakstā. Prime Prometics dibinātājs un vadītājs Kaspars Eglītis. Čau! Čau! Kaspar, iedomu nelielu kontekstu par sevi. Ko man vajadzētu zināt par tavu dzīvi, atskatoties uz tojiem pēdējiem 10 līdz 15 gadiem? Lai es un skatītājs varētu mazliet vairāk saprast, kas tu īsti esi. 10 un 15 gadi, jā, 10 15 ir man bija 13, jā. Tajā laikā, teiksim, tā pirms 15 gadiem droši vien man, es biju parasts jaunietis, kurš ļoti aktīvi spēlēja basketbolu un cerēja būt NBA kādu dienu. Tad laikam ejot kaut kādām traumām, teiksim, tā pievienojoties manam ceļam, droši vien ātri vienas saprika, ka tas nebūs tas. Un ņemot vairāk, man bija diezgan matemātisks prāts, es izvēlējos studēt finanses. Jā. Sāku studentu finanses banka augstskolā ar uzņēmēju darbību apas divas, teiksim tā, un, un, jā, un diezgan ātri sāku arī strādāt par lielu studijām, arī finanšu nozarē, un soli pa solim arī sāku meklēt iespējas, kā piepelnīties, un sāku savus biznesus, un jā, pēc dropshipping nozares pirmajos divos gados sāku šo Prime Prometics projektu, un ten mēs esam šo sarunu. Ok, cool. Pastāst man par to basīti, jo man tā kā, es basīti spēlē, es īsti saugumā esmu, man liekas, man 1,83 m, 84 varbūt ar tādām lielākām biezākām piedām. Ar ziepju gabalā. Jā, es biju soliņa sildītājs ļoti bieži, man nebija garš augums, es vēlu, es gan sāku tos 15 gados, kā tā pieredze tevi veido, jo tu noteikti spēlē ilgāku laiku. Es sāku, man liekas, 6 gados. Jā. Es teiktu, es diezgan nopietni piegāju tam visam. Līdz kaut kādiem 12 gadiem man arī ļoti labi sanāca. Tas arī radīja droši vien tos sapņus par kaut kādiem bija. Un tur statistika bija laba, pašam patika, viss bija ļoti forši. Jā. To es sāku, pa lielam basketbolu es sāku, tāpēc, ka man tēti spēlēja, man okay. Krustēvs spēlēja, man tēti, tur Krustēvs bija pēc res izlasē, un restīvi ir... diezgan paudžu paudzēs jau tas bijis, un arī sanāca, tas vienmēr tev ievirst tas, ka tu gribi spēlēt un to darīt. Tā kā, jā, ļoti nopietni spēlēju līdz 18 gadiem es spēlēju, kaut cik nopietni, 16 gados pārplējas, nē, 18 gados pārplējas krustinisko saiti, man liekas. Auš. Bet aizmugurē, jo jā, tas bija citādāk, bet... Tāpat tas bija tas soli. Es izmāk gribēju braukt uz Ameriku studēt pēc vidusskolas. Un, tad, es pārplēst, college līgā spēlē. Jā, tad, kad es pārplēst, es sapratu, ka tas ceļš nebūs. Tā ir droši vien zīme kārtējā, jo es gribēju arī pēc 9. Klases braukt, un tad es salauzu kāju, un tad man vecāki bija tie tās zīmes ieklausies. Jā, interesanti. Tiešām tā kā ielika tajā pareizi, jā, būtībā ielika salaužot kaulus. Jā, bet... Ja to kontekstu, kā tas man mainīs, ir droši vien to mērtiecību, tas ir disciplīnu. Jā. Ļoti daudz, zīmā, kā tas esmu cilvēks mūsdien. Nu, šobrīd tas ir ļoti lielā mērā saistīts ar basketbolu. Jā. Tāds spilgts piemērs ir, mums, man liekas, sākās kaut kādos 16 gados rīta treniņi, kaut kādos 7 no rīta. Kas bija super, tādā ziņā grūti, ka tev bija skola, vakar treniņš, rīta treniņš. Nu, daudziem tas ir dzirdēts norma, bet manā gadījumā tas likās diezgan grūti. Un, jā. Katru reizi, kas neaizgāja, mums bija tas, te likās, kāds cits kļūst labāks tajā brīdī, un tev ir jāiet. Jā. Un tad man biznesā šobrīd līdzīgi. Tā, Spear competition. Jā, es nevaru arī, man grūti aiziet atvainājumā, tāpēc, ka zinu, kāds cits kļūst labāks un audies uzņēmumu, bet es tajā brīdī atpūšos. Crazy, milzīgi stāvēt pret sevi, jau no tika agra vecuma.
Jā, bet tas visiem bija tāds mindset. Nu, nevis visiem, bet visiem kaut kādā mērā labākiem bija tāds mindset, un tu gribēji arī būt tur un negribēji iepalikt. Tas, man liekas, tāds dabīga mērķtiecība un jā. disciplinēšana. Un, jā. Interesanti. Ģimene, tu teici, tev tēts spēlēja basketbolu, bet viņš tā kā profesionāli to darīja, vai viņš to projām varbūt Nē. Man liekas, ka profesionāli īsti nē. Viņš, man liekas, uzspēlēja kaut kas ASK junioros, kas tajā brīdī varbūt bija OK līmenis, bet profesionāli nē. Viņš aizgāja mācīties. Ok. Un bija arī uzreiz un tad mācījās. Ok. Man krustās ļoti labi spēlēja. Jauniešu izlasēs, bet tad viņš kaut kā vienkārši beidz spēlēt un viņš, man liekas, tur Štelmacher bija apsaspils vajadzēs savā izlasē un tā kā nav tur ļoti liela tur zvaigznes bijuši, bet viņi ir labi spēlējuši un es arī pie treneriem gāju savā karjerā, es gāju pie treneriem un viņi zināja, kas ir man radinieki un jā. Tā kā kaut kādas tur bija savu pēdu, kaut kādu mazo atstājuši. Ok, tad viņš aizgāja uz to akadēmisko virzienu vairāk, ja? Droši vien, ka nebija tik labs, lai pelnītu ar to naudu, un tas ir vienkārši. Bet bija armijā, un tad aizgāja studēt medicīnu diezgan ātri, un tad tas... Es vienkārši atvinot atpakaļ to basketbola laiku, es atceros, kas man izslēdza to bildi pilnībā, kad nu, es nebūšu visdīzvāk labs basketbols, tie bija kaut 15-16 gadi. Mēs spēlējām pret VF tajā laikā kaut kādu dīvainu veidojumu, kur spēlēja arī Rodions Kuruts, kas okay. tagad... Jā, NBA. Es ar Rodionu spēlēju vidusskolas komandā. Ok, nu man tā spēle bija noslēdzoša manā karjerā, tāpēc, kad viņš, man liekas, pirmajā centra iemetienā paņēma bumbu, un es stāvēju tieši aizsardzību, es biju vislielākais, man vajadzēja tā kā, nu, viņu sekt, un ne, es vienkārši gadījos tieši uz ūsiņām, un es piegāju priekšā ar rokām štātē, un viņš man iedako vienkārši pāri. Jā. Pirmā izspēle, pirmais punkts, un man liekas, viņš pagrūda man, es nokritu zemē, un man tāds, labi. Reality checks tev bija. Jā. Šeit es pabeigšu savu karjeru savā spilgtākajā momentā. Kad, jā, interesanti. Jā. Kādu vienu spilgtāko notikumu, kas tev veidoja kā cilvēku, tu atceries tā kā no savas bērnības, bez tiem basketbola laikiem varbūt? Es skatās uzreiz ienāk prātā. No bērnības es teiktu, ka nav no bērnības, droši vien ir tas basketbols, kas man to mērķtiecību un disciplīnu iedeva. Bet man laikam bija vēlāk, man bija 19 gados tāds kaut kādā mērā svarīgs moments manā uztvere, kad es atbraucu Rasmusā. Man tajā laikā vecāki arī cēla māju, pirmo māju, tā kā drastī viņi bija kaut kādā daļa bija sakrājuši, kaut kādu kredītu ņēma, un tad reiksim, finansēm bija grūtāk viņiem. Man ļoti negribējās viņiem prasīt naudu, un Erasmusā, kā es zinu, tā stipendijas varbūt nav tik lielas, un bija tāds, es izdzīvošu, es arī izdzīvoju no tās stipendijas, bet es sapratu, ka ir jāsāk darīt kaut kas lietas labā. Tas bija tāds. Un tad tu meklēji tā kā to pirmo iespēju uzreiz kaut kā internetā atrast? Nē, tad es vēl sāku meklēju vienkārši gājus darbu intervijā, meklēju tur dabūt darbu, un tas neizdevās, bet atbraucu uz Latviju, jā, palielam ap to laiku kaut kāds jau haltūrs, piemēram, tā sākās. Saslēdz kopā, tu, kad tieši sāki strādāt tā kā draugiem grupām, kurā brīdī tas bija 19, 20, vēlāk? Tas bija kaut kādos 23 gados. Kā tu uz draugiem grupai nonāci vispār? Pa profesionāli, ja mēs ejam tādu bišķiņu tālāk, jā, tad 19 gados atbrauc atpakaļ, es sāku praksēs, ja tas bija Deloitte, tad es nākamajā gadā sāku EY, man šķiet, Ernst & Young arī M&A departamentā. Paralēli tam īstenībā jau haltūra viena no tām bija tirgoja rozes, kaut kāds bija Rīgas rozes ar vienu čomu uztaisītas, bet tur bija super maz tādā mazā skēlā, bet to interesants vienkārši projekts bija. Tirgoja rozes tā kā e-komercijā, tā kā internetā vai? Rīgā bija Facebook lapa un tad kaut kādu mazo reklāmu palēdu un aizbraucām uz bāzi, salikām kopā un uzlikām divreiz lielāku uzcenojumu. Okay. Tāds interesants pieejams, bet tas bija tāds ļoti... Maz. Pēc tam pēc EY es arī nonācu draugiem grupā un sāku strādāt pie finanšu analītiķi grupas uzņēmiem, Mapon tajā skaitā. Mapon bija lielākais un ar Mapon arī visvairāk strādāja. Un no tām visām vietām ir to kaut kāda tad galvenā esence būtu jāizvēl kārā, kā, nu, kā tu, piemēram, salīdzināt, tu zini, kā ir strādāt draugiem grupā, nu, kad tas algotā darbinieka cēš, vai tagad tu esi uzņēmējis. Bet strādāt draugiem grupā, strādāt, teiksim, Ernst & Young, strādāt Deloitte. Kā ir kaut kādas atšķirības redzams tajās visās darba vietās? Tad droši vien pats zini atbildi.
Bet, nu jā, draugiem grupā vispār kā tādā ir strādāt ļoti forši, un tāpēc mm-hmm. cilvēki droši vien arī te nāk strādāt, un tāpēc cilvēki arī neiet prom no šīs plēnas. Jā, jā, jā. Bet, jā. Ja tajās vietās tā būtu jāuzslavē kaut kāda lieta, ko tur tā kā cilvēks var... Ja tu labi pamatu, lieta var nākt forši strādāt draugiem grupā. Ok, es tevi savradu. Tavs tēvs ir zinātņu doktors un ķirurģijas nodaļas vadītājs, brālis ir ķirurgs, tu esi uzņēmējs. Kā tas sanāca? Droši vien divas komponentes kopā. Pirmā ir tāda, kad likās, ka vienmēr varbūt ģimenē kaut kādā mērā pietrūks naudu, un tā kā manas ambīcijas bija lielākas par to, ko tiksim, tā vecāki varēja nopelnīt. Restīvi gribējās pelnīt vairāk, un otrs bija tas, ka es redzēju, cik daudz brālis mācījās. Un, tiksim, tā man liekas, ka es gāju, jā, viņš ir divas gadus vecāks, un tad es vēl mācījos 11. klasē, un viņš sāk, un tieši medicīnā pirmie divi kursi ir visgrūtākie, un tad es to redzēju, un es sapratu, ka tas nav priekš manis. Nauda un negribēja tik daudz mācīties. Otrais ir labojums, pa lielam es strādāju droši vien tikpat vai vairāk, kā viņš. Tā kā, es strādāju tās stundas, ko es ieguldīju tur savās side hustlos. Tur es droši vien stundas patērēju daudz vairāk, nekā viņš mācoties. Bet tur cita motivācija tev arī. Nādeva sanāk arī. Tādeva, tu redzi, ka tik daudz mācās, tu redzi, cik daudz jāstrādā, tu redzi, ko tas papras no tevis strādājo to darbu, kas ir super... enerģētiski izsmeļošs un droši vien depresīvs ir īstais arī vārds, tad tu saproti, ka varbūt tas nav tā vērts. Jā, interesanti vienkārši, kā nu, tu nāc no tādas tā kā ģimenes, kur viss ir tajā ārstniecībā, un kāda viņiem ir tā motivācija, jo nu, tas ir vairāk kā skaidrs, ka tā nav nauda noteikti. Motivācija, droši vien jāstās, ka katrs individuāli, nu, man tētim droši vien tā motivācija tāda, ka viņš diezgan agri pazaudēja savu, teiksim tā, ģimenes apsvērumu dēļ, kuru sanāca zaudēt ļoti tuvu cilvēku, kas bija saistīts ar medicīnas pieejamību, viņam droši vien tā ir misijas sajūta. Ok. Jā, un tad jau tas ir pilnīgi citādāk, ja tā ir tev misija, ka tu esi pieredzējis kaut ko, tad tas kaut kādā mērā ir loģiski. Brāļa gadījumā droši vien tas, nezinu, tēta ceļš. Nē, es ja man ir spēcīga tā misija bija, ka arī brāli pavilka. Nē, man gribējās arī iet medicīnu, godīgi. Man viņš jūs abus pavilka. Man tas patīk, ka tīri nevis enerģētiski, bet tā, nu, tu palīdi, padari pasauli labāk, un tu palīdi cilvēkiem, kas vēl labāks ir, un tu tvei pa ielu, un cilvēki tev ir pateicīgi, tev raksta, un tev tā kā, nu, kaut kādā mērā tu jūties, nezinu, kā glābējis tam cilvēkam. Man liekas, tā misija ir superīga. Nu, viņai lielāko daļu pasaules valsts arī ir ļoti labi apmaksēta. Nu, jā, jā. Tikai ne mūsu gadījumā, bet... Interesants, jā, interesants ļoti stāsts, un tas tā prizma, kā tu to pagriezi. Vērts vienkārši par to aizdomāties. Ņemot vērā tavas plašās zināšanas finansēs, auditēšanā un e-komercijā, kas iedvesmoja tevi ielikt tieši kosmētikas nozarē un, ja vēl precīzāk, tad pro-age nišā? Ielikt tieši kosmētikas, tur ir vairāk droši vien apstākļu sakritība. Mm-hmm. Pirmā apstākļu sakritība ir tāda, ka pirms kosmētikas šī brēna pro-medikas izveidošanas es kādus divus gadus nodarbojos ar dropshipping. Jā. Kas ir meklēju produktus, vienkārši pārdot viņus ar labu reklāmu, dropshipojot, un tas tajā laikā, kad tas dropshippings attīsties. Un viens no, principā, vienīgais, tas visveiksmīgais produkts bija, kad es pārdevu tonālo krēmu vecākām sievietēm. Un tajā brīdī jau kaut kādā bija zināšanas pietiekami, kad industrija iet vairāk uz to, ka ir jāveido brendi, un tad man tas bija ore, kur esmu atklājis kaut kādu nišu, un... Un tas varētu būt nākamais brends. Jā. Un tad saliekot kopā ar to, ka man tēvs ir ķirurgs un krūtu svēža ķirurgs, jā, tad redzot to, kā sievietes iet cauri ķīmijterapijas procesam visu savā dzīves laikā, tu saproti, ka viņām ir daudz visādas, tiksim tā, viņām paliek skropstas plānākas un īsākas, viņām paliek matiski rīt un visādas šādas lietas, un tad saliekot kopā to savu, teiksim tā, veiksmī kosmētikā vecākām sievietēm ar šīm problēmām diezgan loģiski, es teiktu, tapa šis Prime Pro Metics, kas bija kosmētika vecākām sievietēm, sākumā tieši arī uz šiem ķīmijterapijas radītajām problēmām, teiksim tā. Un arī mūsu klienti bija pārsvarā tieši šie ķīmijterapijas kursu ejošie vai jau pabeigušie cilvēki. Mm-hmm. Arī šobrīd liela daļa tāda ir un... Un jā, un tad, principā, tā, mēs veidojam to community, kas ir pro-aging,
kas ir, ka tu vari būt lepns ar to, ka tev ir tā krunka uz sejas un ka tev ir tā pieredze Jā. Šīs dzīves laikā un ka tas nav kaut kas slikts, ka tu esi vienkārši pieredzējušāks ar lielāku pagājušu, tiksim tā. Mm-hmm. Un jā, un tad mēs mēģinām arī iedrošināt sievietes. Un daudz mūsu ambasadors ir vēstnesis ir tieši ķīmijterapijas kursa. Cilvēki, kas ieto ķīmijterapijas kursu, un tad viņas arī sūta mums video, un tad mēs sūtam tālāk savam, savai komunai, un tad veidojam šo pozitīvo domāšanu un pieredzi. Jā, iespaidīgi. Es tiešām negaidīju, ka tu jau pašā sākumā, tas ir Simon Sinek, laikam viņam tā grāmata saucās Why, un tu ļoti ātri uzreiz pateici to Why, jo parasti es gaidu, ka podcastu beigās cilvēks atklās, un tu tā uzreiz išā, un es tikai saprotu, tu stāstīji par to savu tēta misiju, tēva misiju, un tad tu uzreiz saliki kopā, kas ir tava misija. Tas tā ļoti iedvesmojoši ir uzreiz saprast un man vienkārši vairāk kā skaidrs, kāpēc tieši tas biznes un kāpēc tieši tā niša unikāli. Var padalīties ar tādu momentu vai lēmumu, kas no eksperimentēšanas ar dropshippingu tev aizveda līdz tam Prime Prometics. Tev bija tas, mēs iepriekš runājām, Eureka moments, lightbulb moments, tas, ka bing, tā kā iezvanās kaut kas zvaniņš un saliekās kopā vienkārši viss. Man nebija, jo tas bija tāds diezgan mērtiecīgs solis, jo marketingus mācēju. No dropshipping laikiem Jā. To industriju man viņa patika un tad, teiksim tā, tas bija laik, man bija vajadzīgs laiks, lai izveidot tas produkts un tas arī paņēma ilgu laiku, kamēr to izdarīja un tad jau pēc tam soli pa solim, teiksim tā, jau no pirmās dienas varēja redzēt tos augļus. Līdz šajā dienā mēs redzam, ka tas viss ir bijis pareizi lēmumu, ir produktu market fit un tas palīdz arī tos rezultātus būstot. Jā. Tev tas vispār pārējais posms, viņš nebija baigi viegls, jo tu ielec tajā uzņēmējdarbībā no labi atalgota amata. Kas varbūt bija viens tāds trigger moments, viena lieta, kas tev raisīja vislielākās bažas tieši tajā brīdī, kad tu tā kā transformē sevi uz to par to uzņēmēju. Ja tas ir tāds triki lieta, ko darīt, ļoti riskanta. Jā, es nezinu, tas bija labi atalgots darbs, tas droši vien bija normāli atalgots darbs. Man kā vienmēr tā ambīcija ir bijusi lielāka. Jā. Tas ir tas mans dzinējspēks bijis, kad es vienmēr esmu zinājis, ka es negribu strādāt 9 to 5 ar fiksētu algu. Tu esi pārdojies, te pārdojumi ir vieglāk. Tu zini, ka tu var, tiksim, tā kapāties un dabūt to bonusu. Es finansēs, tu tā nevar. Man gan arī nekad. Un tas bija svarīgs elements, lai kaut ko sākt. Un tā, kad es sāku, man liekas, ka bija moments, kas sešas algas, man liekas, tas ir arī tas standarts, un man liekas, ka man bija kaut kādas astoņas, varbūt, algas jau iekrātas nopelnītas, un tie esošie dati, un katras dienas esošie dati radīja to pārliecību, ka, okay, es pievērsīšos vairāk, tad es varēšu izdarīt labāk. Un tas bija arī tas pats, ko es minēju iepriekš, ka to, kad ja es strādāju, nezinu, 5-6-7 stundas dienā un pēc tam vēl pievēršu drošpingam, es iepalieku no visiem pārējiem, kas to dara. Jā. Tur atkal bija tas, ka citi kļūst labāk vairāk stundas nekā es, un lai arī man darba ētika bija, teiksim, tā ļoti laba, manuprāt, es strādāju tieši no, nu, vairākā pilna laika vēl tajā drošpinga nozarē un vēl pilna laika šeit, tad tāpat tās, teiksim, tā iekrājumi, vismaz 8 mēneši plus, labs, teiksim, tā daily, labi daily rezultāti, jā. Un jā, tā motivācija, kad ir Tas dos lielāku efektu, es vairāk stundas varēju šaltīt. Sanāk, 8 stundas tu nostrādā parastā algot, mēs patirzāsim. Es atzīšos, es droši vien nebija 8, es teiktu. Viņas diezgan ātri saruka. Jā, tu biji ļoti efektīvs, teiksim tā, un varēji visus darbus ietilpināt. Sveicins, Edmunds. Īsākā laika posmā, jā. Tu nostrādā tās savas stundas savā 9-5 darbā. Un pēc tam vakarā tu svičojies uz uzņēmumu, jo tu vienlaicīgi mēģināji tā kā būstot uzņēmumu un strādāt. Skaidrs, ka daudzos darbs ir automatizēts, tu tur daudz ko dari automātiski, tu esi kompetents un tu esi vienkārši iestrādājies. Bet cik stundas pavadīt tieši sākumā liekot kopā, cik tev tāds garākās dienas varbūt bija? Es nezinu ļoti daudz, bet man bija ļoti labs pamats, jo man studiju programma bija tāda, ka no otrā gada mēs sākam jau praksi un darbu reizē, un trešajā gadā arī, un ceturtajā arī, respektīvi, man tagad strādāju IVA, es gadu nostrādāju IVA, kas bija, man bija darbs no, IVA darbs ir virsstundas principā, man bija darbs no 9 līdz 5, tad tu brauc uz universitāti no 6 līdz 9, un tad
bija reizes, kad es braucu atpakaļ uz darbu. Tas bija rēti īstenībā. Okay. Bet no tāds 9 līdz 9 man tā bija pilnīgi norma 12 stundas dienā. Mm-hmm. Un tad ņemot vairāk, kas atnāca jūs draugiem, tad man liekas jau augstskola gājas beigām, ja tas bija pēdējais gads. Restīju, un tad es vienkārši tās stundas tāpat tās aizpildīju. Un teiksim tā 12 stundu darba diena man, nezinu, lielam kopš tā IVI gada man līdz šim nav bijusi. Un tagad ir mazāk, protams, paliek mazāk. Ir ģimene, bet līdz prājiem pirmiem gadiem es teiktu, tā bija pilnīgi norma. Jā. Tā baigo sprint un baigos izrāvienas taisi, bet ja es pareizi saprotu, tās 12 stundas, par cik tev tā bija norma, tu viņas vairākus gadus vai vairākus gadus vienkārši liek iekšā? Nu, jā, man jāmin, tas teikt, 50 gadus, 12 stundas dienā bija pilnīgi mierīgi. Jā, un tad, kad tas switch notika pilnībā, kad tu aizgāji, tas, starp citu par emocijām, kāda bija tā emocija, kad tu atdod to, uzrakstu neatlūgumu vai, nu jā, atlūgumu, jā. Tas skaitās. Jā. Nē, tad jau tajā brīdī tu esi tāds super excited par jauno projektu, un tev sanāca, tas diezgan ātri notika, teiksim tā, un tad tu jau esi tāds, okay. Nē, bet bija, protams, tāda nestabilitāte, kas notiks, jo tajā laikā darbs bija vajadzīgs un tā kā. Bet nē, bija foršas jūtas, bija tas drives iekšā. Ok, tad tu uzlaist to atlūgumu, tu aizie projām no darba, un tu tās pašas 12 stundas arī uzņēmumā vai vēl vairāk tu sāki grūst tur iekšā? Tas baigi droši vien periodiski, kur vairāk un mazāk, bet vidēji es teiktu, jā, nu ļoti daudz. Nezinu, no tajā brīdī es arī atteicos no pilnīgi visa cita, teiksim, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka tajā brīdī, kad tu vēl neesi neko sasniedzis, ir tev jāatskās no visa. Es negāju uz, man sievai daudz, nezinu, radi, vai arī vienkārši viņiem patīk svinēt dzimšanas dienas vispār, jo es visur tur nebiju. Mm-hmm. Man draugi taisa dzimšanas dienas tur nebija. Tāpēc, ka man ir uzskats, ka tev ir no kaut kā jāatskās, lai tu kaut ko sasniegtu. Tajā brīdī arī maniem draugiem daudziem bija tāds, kur tu esi pazudis, kas tev notiek, un varbūt kādā brīdī es pagāju malā no viņiem. Bet šobrīd viņi netur ļauna prāts un viss kārtībā, bet tajā brīdī es attiecos no visas dzīves palielam ārpus darba, draudzenes un vecākiem. Nu tā, lielos vilcienos. Pazaudēji kaut ko tajā brīdī kāds no draugiem vai pazaudēji? Nē, tajā brīdī es noteikti pazaudēju, kā tas 55 gadus tu nerunāji, bet tad laiks iet uz priekšu. Šobrīd ir attiecības, es teiktu, kad ir ar viņiem visiem, kuriem es pagāju nost, tajā brīdī ir labas. Viņi visi sapratuši. Sapratu upuri, jā? Jā, īstumā daudz tagad iet to ceļu. Vienkārši mums jau ir 28, 29 gadi un daudz tagad sāk to ceļu iet. Aizsāku jau viņi, tā kā man bija 22. Un tad viņi noteikti tev... Viņi prasa padomus. Viņi prasa padomus, tas skaidrs, bet tu saproti, ka viņi samazina ar tevi kontaktu, un viņi sūti šitā te yes, tas tieši tas, kas tev aizdzīst. Nē, man joprojām varbūt nav tā laika tik daudz, bet arī tikko pagājušajā dienā man bija draugs atbrauc uz ciemos. Jā. Es pāršādīju Spāniju, un man bija draugs atbrauc uz ciemos pie manas uz Spāniju, un es šarī kaut ko mēģinu, šobrīd es viņam mēģinu kaut kāds padomus iedot, un es jums teicu, te sežot pie baseina cerot koronas, nu, tad nekas nenotiks. Un tad, jā, tas tāds. Kaut kā es mēģinu arī citus pamotivēt. Bet, tā doma ir tāda, ka tev jāatskas no visām nevajadzīgām lietām. Es par to motivēšu vienkārši interesants stāsts. Man vienmēr, no 17 gados arī bija tas mainces, kaut kas jādara, kaut kas jāmaina un tā tālāk. Un loģiski pirmais, ko tu sāc, skalot smadzenes kaut kādiem saviem vecākiem. Un tad diezgan ātri saprot bezjēdzīgi un tad kaut kādiem čomiem. Un tad čomi domā, ka tu esi bišķiņ tā kā galīgi kaut kur citu šauj. Un tad vienkārši vienā brīdī sapratu, ka, man liekas, ka nav jēgas īsti, jo tie cilvēki kaut kā paši tev pajautā. Tad, kad viņi jautā, tu esi eligible dod viņam to savu, to ne mentorēšanu, bet kaut kādu viedokli, kas tev ir izveidojies, kurš varbūt pat nav vienmēr tik precīzs, jo tu pats daudz ko neesi sasniedzis. Es par sevi runāju, nevis par tevi. Tā kā, jā, interesanti. Ok, Prime Prometics. Izstāst man kā pilnīgam nezinātājam pārsteigumos par to, kas ir pro-aging niša un kā tavs uzņēmums to šobrīd arī transformē, jo tu piedalies reālajā laikā un tā niša aug un jūs darat, tu pats pateici ļoti tādu svētīgu darbu. Mm-hmm. Nu, pro-aging niša ir tā niša, kas ir pretstā anti-agingam. Anti-aging pamat nolūks ir tāds, ka teikt sievietēm, ka jūs izstāties vecas. Mēs atgriezīsim jums atpakaļ uz, teiksim tā, ka jums bija 20 gadi. Jā. Mūsu vēstījums vairāk ir, jūs, teiksim tā, ir pieredze. Tā kā jums nevajag atgriezties atpakaļ uz tiem 20 gadiem, jums jābūt lepnām par to, kur jūs esat un kas jūs esat un kam jūs esat gājuši cauri. Un tāda veida kosmētika. Viņa arī ir nedaudz, teiksim tā, mazāk drastiski varētu teikt, ka tu nevari uzķelēt savu virsū tonālo krēmu un neizstīties vairāk pēc sevis. Tu mēs vairāk tādu, viņi saucas
vairāk natural tāds, ka tu vairāk tu izties pēc sevis jā. Ar kaut kādiem tur tonīšiem, teiksim tā. Tu bišķiņ pietonē sevi, nevis tā kā anti-aging vai drastiskā kosmetika, kas vispār nosat tev pilnībā un tev neatpazīst palielu. Mm-hmm. Tā ir tā nozara, kurā mēs esam ielikuši. Ir vēl dažas kompānijas tajā nozarē, bet jā, tā kustība ir slīdzinoši jauna, bet es ticu, ka viņi mainīsies un anti-aging droši vien. Tiesa kompānijas, kas šobrīd ir anti-aging, viņas pat sāks teikt, ka viņas ir pro-aging. Okay. Jo tas anti-aging man neliekas, ok. Jā, tāda, noteikti mēs redzēsim kaut kad nākotnē tādu mazu divkosību. Jā. Un viņiem vēl joprojām visticamāk, jo es neticu, ka liela kompānija, es neminēšu konkrētas piemēras, viņi var pēkšņi aizslēgt vislabāko savu to produktu klāstu un atvērt tad otru viņi vienkārši tā kā vienlaicīgi tirgos. Nē, viņi nomainīs no anti-aging uz pro-aging un pēc tam kaut kā pamatos un izmainīs visu to savu brandingu un tamlīdzīgi. Jā. Jo starp produktu atšķirībām tur ir tāda, tieksim, tā šaura līnija, tas vairāk ir par to visu, ko tu stāsti tām sievietēm. Mūsu galvenais, viens no galvenajiem mērķiem ir viņas motivēt, iedusmot. Un tur ir daudz problēmas, ko saskarās sievietes tajā vecumā. Gan daudz, nu, tieksim, tās sākās kovētas, tās trakās slimības, rūtas vēzes un tādas. Sākās menopauze, viņas visas ietekmē ar emocionālu stāvokli. Tāpēc, manuprāt, vēl vairāk ir svarīgi uz izveidot to community, stāstīt viņām, cik forši stāstīt success stories, kur mums tie success stories pēc ķīmijterapijām ir super daudz pēc vēžiem. Un mēs viņus visus arī šērojam un sievietes tur ļoti iedvesmojās. Tad, jā. Tā uzņēma mērķautorijai piemīt tāda specifiska demogrāfija. Tad teic, sievietes, kas ir vecāka gada gājuma, tas ir 40 plus, 50 plus, 50 plus. Un jūs jums mēģināt sasniegt ar to pro-aging vēstījumu. Kā tu nodrošini to, ka tavs produkts un mārketinga saturs tieši rezonē ar šo auditoriju? Tu sākumā minēji arī, tev ir specifisks fokus, es tā saprotu, bijusi tieši ar vēzijas slimām tieši sievietēm. Un tad sanāk viņu tā kā plašākai auditorijai kaut kā nogādā. Tieši tā. Diezgan ātri pirmo mēnešu laikā mēs sapratām, ka vēža un ķīmijterapijas, tieksim, tā auditorija super rezonē ar mums, ar mūsu vēstījumu, ar mūsu produktiem. Mm-hmm. Un tad viņi paplatām, tieksim, tā plašāk to, un, tieksim, tā paņēmām visu 50 plus auditoriju. Mm-hmm. Un produkts, kāds bija jautājums sākumā? Tu atbildēji uz viņu, bet man ir vēl viens papildus jautājums. Kāds tieši ir tas vēstījums sanāk, kāds var tās, nu nevis reklāmas izstās, bet kā jūs uzrunājat to auditoriju vienkārši? Mēs uzrunājam dažādos veidos, tās marketinga tehnikas ir ļoti daudz, bet mēs varam neuzrunāt uzreiz ar to pro-aging, mēs varbūt uzrunājam ar to, ka tas ir vecākiem sievietēm vai tas tieši ķīmijterapijas sievietēm, un mēs uzrunājam vairāk ar to, cik labi mūsu produkti ir. Jā. Bet tad mēs, teiksim tā, sākam runāt ar viņām un stāstīt par to pro-aging. Tā kā tas var nebūt uzreiz pirmajā solī. Tas var, daļai tas ir pirmajā solī, bet liela daļa tomēr ir arī vienkārši ar produktu uzrunāšanu. Mm-hmm. Ok. Tev ļoti īsā laikā izdevās sasniegt, es teiktu, fenomenāli izaugsmi 2020. Gadā, salīdzinātu pret iepriekšējo gadu, Prime Prometics apgrozījums pieauga par 125%, kas bija 6,710,000. Un peļņa pieauga par 78%, sasniedzot 666,000 eiro. Tas satinisks skaidrs, bet jā. Tu vari padalīties ar galvenajām stratēģijām un varbūt tādām marketinga inovācijām, kas tad tieši nostrādāja, kas palīdzēja šos rezultātus sasniegt? Turbūt garāk saruna, bet droši vien tas pamat uzstādījums, jebkuram jaunam brandam ir atrast savu produktu market fit. Mm-hmm. Produktam ir jārezonē ar auditoriju, un tas mūsdienās bez tā, manuprāt, nav iespējams. Un, jā, mums kaut, teiksim, tā mans dzīves ceļojums labi salik kopā šīs divas iestrādnes, kas ir marketings, kosmetikas nozari un ķīmijterapija, un sievieti, ko tām sievietēm vajag. To izveidojot, pēc tam jau tas brands, teiksim, tā daudz vieglāk iet uz priekšu un spēr šos ātros, straujos attīstības soļus. Mm-hmm. Bet par marketingu konkrēti, es teiktu, mūsdienīgs marketings mūsdienās ir pamatā, teiksim, viss, kas notiek, ekrānos, cik mēs laiku tur pavada visas auditorijas pavada tur laiku un pareizi uzrunājušos cilvēkus, norezonējot ar viņām, viņi pievērš uzmanību,
viņi iedod, viņi beidzot jūtās, ka viņiem kāds parūpējās, mm-hmm. teiksim, tā uzrunā specifiski. Jā. Jo agrāk kāda bija kosmētika, kosmētika bija vienkārši, kur gribat skaistas skropas, kur ir skropas, tuši neviens neteica jaunām meitenēm, teiksim, tā pēc dzīmīte ir bijis vecākām. Tas gan produkti ir jāizveido specifiski, lai strādāt labi pie šīs auditorijas, tikpat tas ļoti svarīgi ir arī marketingu izveidot tieši priekš šīs mm-hmm. auditorijas. Tas viss iet roku rokā. Man liekas, arī tā underlying stigma mazliet par to, kad vecāka gada gājuma, bet tu ļoti palabo mani, es neesmu vecāka sieviete, es nezinu, bet tas, ko es dzirdēju, tā stigma laikam ir tāda, ka ja vecāka sieviete krāsojās, tad par viņu kaut kāds stereotipi izveidojās vai kaut kas tāds, es kaut ko tādu daudz esmu dzirdējis. Nē, es, man liekas, ka nē. Nu, viņas, protams, noteikti krāsojās mazāk. Jā. Viņas izmanto citu veidu kosmētiku, teiksim tā, nu, tonālo krēmu, man liekas, tādu vecāku gājumu sievietes neizmanto tik daudz, nu, kā piemērs. Mm-hmm. Bet nē, viņas tomēr krāsojās un izmanto tos populārākie produkti, es domāju, ir vairāk vai mazāk tie paši, mm-hmm. bet viņām ir tās vajadzības ir citādākas. Un tajām pašām skropas tuši viņa nestrādā tā, kas ir jaunām sievietēm. Nu, viņai jābūt citādāk, viņas ir kļūst vairāk alerģiskas, viņām vajag labāk noturīgi, jo viņam bieži vien var asarot acis. Un, mm-hmm. Daudz šādas nianses tev ir jāņem vērā un izvedojot šo produktu. Jā, tieši tā iemesla dēļ tu īsti nevar izmantot tos sēsošos brendus, kas tev ir pieejami. Tu vari, bet viņi droši nestrādā tik labi, un tāpēc arī mums ir tiksim, tā priekšrocība kaut kādā mērā par tiem lielajiem tradicionālajiem brendiem, ka mēs gan uzrunāt mākam šo auditoriju, gan arī mūsu produkti strādā labāk. Mm-hmm. Jo viņi ir Visi produkti ir ņemot vērā tieši šīs auditorijas prasības, un tās prasības ir citādākas. Jā, jā. Pastāsti man tagad mana personīgā interese, tas produktu market fit. Tas koncepts sanāk ir tāds, ka tev ir jāatrod konkrēts produkts, bet pirms tu sāc piedāvāt to produktu, tev ir jābūt pārliecinātam, ka tur ir reāli pieprasījums mm-hmm. pēc tā produkta. Mm-hmm. Kas ir tāds, varbūt, trīs galvenās lietas, kuras uzņēmēji vai nu, jaunie uzņēmēji pieļauj tajā produktu market fit kontekstā, kad sāk? Man droši vien grūti būs spriest, jo es neesmu tā analizējis, ko viņi dara, bet... Pēc savas prizmas varbūt skatoties. Un arī tā pieredze vēl nav tik liela. Es ceru, ka es pēc 10 gadiem, kad būs vairākas kompānijas, varēšu atbildēt šo jautājumu labāk, bet es teiktu, ka man vienkārši liekas tā... Daudz mūsdienās ļoti fokusējās uz to produktu vispirms, mm-hmm. bet manuprāt, tev no sākuma ir jāatrod auditoriju. Jā. Daudzas kompānijas, arī, kur man, es darīšu šito, iedodiet man finansējumu, es izjādošu šo skaisto produktu un pēc tam tikai domāšu, kā es viņu pārdošu. Jā. Un tas, man liekas, ir jau gadu desmits, man liekas, pilnīgi nepareizi. Pārliecinies, ka tev tā auditorija ir, pārliecinies, ka tu, tas, ko tu radīsi, viņiem ir vajadzīgs. Mm-hmm. Un daudz un dažādas, nezinu, aizsūta aptauju. Jā. Aizsūt uztaisa to savu pārdošanas faneli un beigās vienkārši pasaka, ka produkts īsti, nu, tā kā vēl nav pieejams. Un es varēs izanalizēt, ka kāds ir interesējies par to. Mm-hmm. Šīs kļūdas, man liekas, ir tās tradicionālās, ko cilvēki pieļauj un iztērē milzīgas summas, lai izveidotu produktu, bet neviens nekad nezinu, vai vispār kaut kas tāds ir vajadzīgs. Jā. Un tas, man liekas, ir ļoti nepareizi. Es ceru, ka kaut kas paliek labāks, bet es nezinu datus. Mm-hmm. Tas waiting lists, tas bija, es kaut kad nesmu tieši podcastā arī to dzirdēju, ir tas, ka tu uztaisi vienkārši lapu, tev nav jābūt produktam, tev ir jābūt pievilcīgai lapai un jāskatās, cik cilvēki tev iekrīt tajā waiting listā, kur ir gatavi parakstīties un sekot tev līdzi pat bez produkta. Tu viņiem tā arī atklāti pasaka, ka tev nav produkta, bet tu gribētu kaut ko tādu izstrādāt. Un tad no tā var diezgan liels brīnums pēc tam izveidot. Es dzirdēju tā, ka Pat, ja tev ir tas sāraksts, tev ir daudz vieglāk dabūt finansējumu kā uzņēmumu, arī jo tev ir reāli potenciāli pircēji. Pat ja no 1000, piemēram, cilvēkiem, kas tev piesakās, 5% nopirks, tas tā padās ir, tu var rēķināties plus mīnus ar kaut ko tādu. Es biju dzirdējis, ka tu var dabūt reāli finansējumu tādā. Nē, ja ir jau veitinglists, tas jau ir labi, bet man liekas, visbiežāk tas veitinglists varbūt jau ir tad, kad jau tu esi pusē tā produkta izstrādāšana, tad droši vien jau esi iztērējis daudz tūkstošus, un varbūt jau kāds varbūt tev jau ir iedevis naudu. Mm-hmm. Tas būtu par to, ka tev nav nekas iztērēts produktā pagaidām, tev ir ideja par produktu, un tad tu uztais to veitinglistu. Jā. Šī ir vērtīga atziņa diezgan, jo man... Vienmēr arī pēc tam līdzies, kā tev jābūt produktam, tu ej tirgu iekšā, tev kaut kam jābūt fiziskam, ko tu pārdos, kā tu aizskatīsi pēc tam naudu atpakaļ, ja tev kāds pat ir samaksājis, jo daudz dara, nu tās crowdfunding kampaņas arī, daudz paņem naudu pirms tam un ir speciālas platformas izveidotas, kas tev samaksā naudu un tu zini jau, kad ar naudu ir runājuši cilvēki.
Es ar visām savām idejām tā esmu darījis. Tas varbūt nav super, ka cilvēkam, ka viņš samaksā, un tad viņam atgriez uzreiz naudu, bet arī joprojām es to daru. Jā. Izveidoju visu, izņemot produktu, un produkts ir, nu, mūsdienās jau, teiksim, tā es to analīzes mustēsies tādu, ka es vairāk vai mazāk zinu, vai ir tur būs produktu market fit, vai ceru, ka būs, vai ir liela iespēja, ka būs. Es jau esmu sācis ražot to produktu. Tas nav projām Prometics kontekstā, bet tāpat tas funnels, kā mēs to saucam, viss jau ir izveidots un jau notestēts, un tikai produkts jāsagird, ka būs saržots. Mm-hmm. Tad viņi tā kā Krievu sakot, na hadu pārbaudi, ka tev ir jau... Nesaprotu Krievu valodas, bet varbūt... tas ir, es nevaru pat iztulkot to vārdu. jā. Ok, Prometics komanda. Cik cilvēki jūs šobrīd esat komandā? Mēs esam 20 cilvēki, no kuriem 10 ir Rīgā un pilna laika. Mm-hmm. Un pie tik straujas izaugsmas varētu būt grūti menedžēt tā kā komandu, kas aug, un jūs noteikti augsiet un attīstīsieties vēl ātrāk un straujāk. Tu sāki viens pats strādāt, un tad tev pēkšņi parādījās cilvēki vairāk un vairāk. Kādas ir tās top 3 tavas vērtības, varbūt lietas, ko tu dari, lai veiksmīgi vadītu arī to augošo komandu? Es nezinu, es veiksmīgi vadu. Mm-hmm. Ar to es sākšu, jo man nepatīk, ka vadītājs saka, kāpēc es vadu veiksmīgi, jo kā tu var novērtēt. Jā. Man personīgi liekas, ka droši vien nevadu vēl super veiksmīgi. Jo... Ok, pavērsim jautājumu savādāk. Okay. Kādas tev liekas ir lielākās kļūdas trīs, ko tu pieļauj, tā kā vadot to komandu, kas aug? Labs jautājums. Es teiktu, ka ir daži cilvēki, kurus es pa maz menedžēju, mm-hmm. Tas no manis, no vadītāja perspektīvas, liekas, ka varbūt vairāk vajadzētu, un ir daži, kurus es droši ar mikromenedžēju, kas varbūt arī nav labi. Restī, man baigi mainās no prioritātiem, kas uzņēmumā vajadzīgs tajā brīdī, ko vajag, teiksim, tā iepušot, un tad to es bišķiņ vairāk pamenedžēju, mm-hmm. un tad es varu trīs mēnešus nelikties neziņas, un es saprotu, esam iebraukuši bišķiņ jauzās, un man atkal jāpieslēdās. Teiksim, tā nav konstant, varbūt tās sistēmas ieviestas, lai arī mums ir tās... Sauksim viņus pa principu kaut kādām best practice sistēmām sākam ieviest, un jau ir ieviestas, tik un tā ir daudz, daudz kur piestrādāt pie šī. Tā ir tāda viena lieta, vēl divas, es droši vien kādu neizdomāšu, bet tā lielā atziņa man šobrīd ir tāda, ka īstenībā vajag pieņemt darbinieks ātrāk. Man vienkārši ir kaut kāda, teiksim, tā bremze uz to, ka man varbūt bišķiņ bēl būt patik daudz cilvēkiem atbildīgam, ņemot vairāk, ka vienmēr esmu darījis visu viens pats un nav bijis jāatbild ne par ko, bet tagad tev ir tā kā bezmēzēju uztur ģimenes un tev jābūt droši vien visam tas algu un vispārējo. Jā. Tā ir atbildība, droši vien sākumā es par no viņas izvērījos un ļoti slēni pieņēmu darbinieks, tagad jau paliek labāk, bet tā atziņa ir tāda, jo tu ātrāk pieņem darbinieks, ir īpaši strauji augot, ir puse no lietām, ko tu zini, ko viņš darīs, bet viņš pats iedod vēl pusi, jo tu vienkārši ir lietas, ko tu nepaspēji pamanīt un ko viņš pamana un tur, teiksim tā, daudz problēmas, ko mēs šobrīd esam atklājuši no jauniem darbiniekiem, kas atnāk un... Pamanīju lietas, ko man kā vadītājiem vai citiem darbiniekiem vienkārši nepietik resursu pamanīt. Tā kā okay. Es pieņemu tā ātrāk darbinieks. Jā, tā tad saprast, vai tu viņu mikromenedžē vai tieši otrādāk par maz mikromenedžē, tad otra lieta bija... Mikromenedžēt kā tādā nevajadzētu, bet ņemot vairāk, kad mēs strauji augam un problēmas arī strauji aug, jo strauji aug arī problēmas, laika resursi ir problēma un ievest sistēmas arī vajag laiku. Bet kā mēs zinām, laba mērķa uzstādīšana ir pamatā, lai tev nevajadzētu mikromenedžēt vai nemenedžēt, uzstāt labas mērķas un tad viss būs, teiksim, tā kārtībā. Mm-hmm. Bet esmu vadītājs tikai bišķi vairāk kā gadu, teiksim, tā darbiniekiem, pirms tam man tādu nebija, tad es teiktu, ka tu droši vien ir ok, bet es pats zinu daudz lietas, kuras var labāk darīt. Jā, tie ir to imposter sindromu, tev, tad, kad tu sāki to, man tā ir interesanta tēma, jo man pašam bieži ir, kad es kaut ko jaunu sāku darīt, tev bija tā sajūta, kā tur viņi dīloja, ja bija? Kā tieši sajūta? Imposter sindroms. Nu, tā kā, ka tu zini, par ko Nē, es nezinu. Tas ir sajūta, ka tev liekas, ka tu esi sācis kaut ko jaunu darīt, un tu neesi īstajā vietā, tā mēs pietiekam kompetents, un tev ir tāds tā kā sevis sabotāža varbūt mazliet. Nē, man ļoti grūti gāja, un droši vien vēl projām, ko vēdā mērā grūti iet būt vadītājiem. Jā. Bet labā ziņā, kad pievienojos draugiem grupai šim uzņēmumam, tad es dabūnu kaut kāds padoms no Dāvja par to, kā menedžēt komandu, un tas palīdz noteikti, bet tāpat es neteiktu iet viegli. Tāpēc arī es nezinu, ka esmu labs vadītājs, man iet grūti, tā kā es visu dzīvi esmu bijis viens, un tad... Tad tev ir jāpierod pie lietām, tev ir jāuzticās cilvēkiem, par ko arī droši vien man iet grūti kaut kādā mērā. Un, daudz problēmas, bet es nezinu, es ceru, ka viņi... Esmu dzirdējis kaut kāds atsaugs, bet caur cilvēkiem liekas, ka ir okay. Okay. Bet tie nu ir labāk, teiksim tā. Es var, jā,
fokusēju uz lietām, kur uzlabot, nevis, kur būt, kas ir labi. Bet, jā, mans laikam uzstādījums, ka vienmēr jābūt cilvēcībai, mm-hmm. es uz to mēģinu izbraukt. Jā. Gan runājot kādu skarbāku sarunu vai kaut kādu labāku, vienmēr tu esi cilvēcīgs, un tas, man liekas, ir pamatā visam, nu, teiksim tā. Jā, tas neesi tas vadītājs, kas kliedz visu. Nē, es galīgi neesmu. Es droši vien gribētu, ka es brīžiem esmu stingrāks, bet, izmēr, man liekas, tas arī, ja tu redzi, kur ir, kur kaut kas nav ok, tad arī stingrāks. Stingrāks, nu, kad, ja kaut kas nav ok, tu pasaki, nav ok, ka tu esmu tāds labestīgs cilvēks, un, teiksim, tā man ar to grūti sākumā gāja, droši vien, bet tagad ir, teiksim, tā, jā, tās likmes ir augušas, droši vien. Jā. Un tā kā tas apzinās, ka kaut kāds skarbāks vārds arī varētu būt. Un tas tāpat tās nav skarbs, es domāju, es līdzinošu. Jā, jā. Ok. Mēs mazliet pieskarsimies tajā lean pamatprincipiem un metodoloģijai un idejām. Nebūs nekas super sarežģīts. Vienkārši man vienmēr interesējas, kā veiksmīgi uzņēmumi spēj sabalansēt uzņēmumu resursu optimizēšanu un mērogojamību scaling ar eksperimentiem un inovācijām. Kāpēc tieši tas jautājums ir tev? Tāpēc, ka, man liekas, kosmētikas tā nozara, viņa ir tieši tāda, kur tev visu laiku vajag tā kā vienlaicīgi to darīt. Jo ir kaut kāds nozars, kur tu vari tā kā to vienu tā under the rug, vai tā kā kaut kādu brīdi nedomāt par to un riktīgi inovēt un eksperimentēt un tirgot un jaunas idejas domāt. Bet kosmētika, man liekas, tev ir visu laiku jāražo, tev ir jābūt tā kā, nu, jābūt tam... produktam visu laiku ir jāaug apgrozījumā un tev ir jāpārdod visu laiku. Kā tev izdodas tā kā sabalansēt to un kāds ir tas zelta vidusceļš? Es atkal teikšu, es nezinu, vai man izdodas sabalansēt. Ir daudz lietas, ko mēs nedarām, ko man gribētu uzdarīt un jaši laika trūkuma dēļ. Bet Lean komanda, tas vienmēr ir bijis super svarīgi, jo manuprāt, paņemt jaunas darbinieks, tu prasa arī ļoti daudz laika. Jā. Tāpēc fiziski viņš brīžiem nav un tad, kad, teiksim tā, viss ir teiksim tā, tev ir pilns un mērs ir pilns un jau, kad saproti, ka vajag, nav citu variantu, tad to viņu paņem un tāpēc es teicu, ka man iespējams liekas, ka tā galvenā mācīgas man kā vadītājiem ir, kad ir jāņem ātrāk tie darbinieki jo bieži vien ir pa vēlu bijis tā kā, ka es saproti, ka tur jau jaunais darbinieks atnāk, viņiem ir jāstrep tik daudz ārā kad tas var nebūt labi Jā. Tā kā es droši vien ņemu pa vēlu darbiniekus droši vien Es teiktu visvairāk varbūt uz mani, noteikti vēl kādu citu darbinieku riskējusi kādu izdegšanu. Jā, jā, jā. Tā ir droši tā lielākā problēma. Bet jā, atkal esmu pa cilvēcību. Ja cilvēki ir, esmu cilvēcīgs pret darbiniekam, darbinieki pret mani, tad viņi pateiks, ka viņiem ir par grūtu. Mums ir arī mentālās dienas, mēs mierīgi tādus iedodam. Ja viņi pasaka viņai par daudz darba, vai viņš vai viņi pasaka par daudz darba, mēs sākam par to risināt. Bet atkal ir galvenais, lai cilvēki runā. Tā kā jā, nu mēs Esam riskējuši ar izdegšanas robežu, un es pats droši vien ik pa laikam to tā daru, bet jā, man nav recepts, es saku, mēs varētu labāk to darīt. Daudz eksperimentus mēs nedarām, it īpaši e-komercija ir pilna ar eksperimentiem, un ļoti daudz viņas vajag. Bet atkal tā atbildība par to cilvēku, ko paņem, man ir bieži ļoti talentīgi darbinieki, ko es gribu paņemt, bet es viņam atklāt pasaku, mēs neesam vēl tev gatavi paņemt, jo es nezinu, vai es tev varu nodrošināt. Ko tas jaunos projektos, tas ir vairāk. Es viņam pateicu atklāt konkrētajā gadījumā, kad es nezinu, vai es tev varu nodrošināt darbu uz gadu. Un viņi pasaka, es ļoti novērtēju, ka tu to saki un paldies, un es tev saprotu. Un tas atkal ir par to cilvēcību. Ok, interesanti. Bet ja mēs tieši paņemsim to pašu metodoloģiju, pavērsīsim tieši vairāk uz apgrozījumu kāpināšanu par efektivitāti. Mēs varam pastīties no, kaut vai no marketinga puses. Tev ir jābūt gan efektīvām tām reklāmām, bet tev ir arī jābūt eksperimentiem vienlaicīgi. Tas AB testings, viss pārējais. Kā to var sabalansēt? Nu, sadalot droši vien slodzi, nu, konkrēti ir, nezinu, mums kaut kā, man liekas, ka tāds vidējais 70% darbinieks dara tas, kas ir jādara, un 30% ir eksperimenti. Ok, Tas tāds okay. aptuvenais, ko mēs darām, ko mēs mēģinām. Par to izmantot vienkārši, jā. Jā, jā, ko mēs mēģinām tā kā pieturēties, un tas arī ir tas laikam pamatā, jo katram darbiniekam lielākoties, kas mums ir, vai dizainers, vai kaut kādi radošie, vai... Mēs mēģinām tērēt gan naudu, gan resursu eksperimentos, un tas ir super svarīgi. Ok. Kā jūs komunicējat ar savu auditoriju un ievācat atsauksmes par produktiem? Tev noteikti ir bijušas situācijas, kad kāds ieraksta kaut kādu negatīvu kritiku par produktu, un tad kā ar to arī jāstrādā, jāmanidžē tās sekas pēc tam. Kā tu rīkojies šādās situācijās?
ievēcam mums cilvēks sniedz atsauksmes mm-hmm. gan mūsu internetu veiklā, gan Amazonā, jā. Gan arī raksta ēpastus. Tā kā mums tās atsauksmes un komunikācija klientiem ir ļoti tieši, ļoti daudz un ir ko analizēt. Kā es, tiksim tā, tas customer support saucamies, kā uzņēmu vadīties ļoti ātri viņu vairs nedara. Mm-hmm. Protams, ka pirmo gadu tu pats skaties ēpastu atbildi un lasi un ietekmējies. Un, jā. Varbūt eiforijā, varbūt depresijā, teiksim, 5 minūtes tu atnāk ēpastu super labi, tev yeah. tas eiforijā pēc 5 minūtēm ir super slikti, kaut kas noticis un yeah. tu esi depresijā. Tā kā to tu diezgan ātri neredzi, tad tu sāc fokusēties uz to video, bet mūsu pamatmērķis ir radīt produktus, kas patiek mums pašiem un patīk auditorijai un ir piemērota auditorija, tā kā mūsu lielākā daļa, ļoti liela daļa ir sajūsmā par mūsu produktiem, tāpēc arī mēs principā augam tik ātri un tas ir galvenais mums. Bet, jā, tik es ieraugu kādu sliktu komentāru, tad, es teiksim, tās atceļu vētru mūsu uzņēmumā. Es paprasu, vai visi quality control sistēmas ir bijuši vietā, vai visi, nu, teiksim, tā visu protokolu mēģina pastīties. Un tās kvalitātes kontrolas sistēmas šobrīd jau ir diezgan daudz, kad es vienkārši saprotu, ka tas ir viens no 1000 cilvēks, vai viņam vienkārši, nu, Slikta diena. Slikta diena, tieši tā. Un tas notiek, un es to īsti neredzu, bet tik pa laikam, kad customer support var atsūtīt, Mēs saņēmām šādu dišu, un mm-hmm. es varbūt neesmu dzirdējis iepriekš tādu, un tad, bet jā. Es tagad atradu, kur tavs micromanagings ļoti, ļoti labi noder. Ja tu turpināsi šitādā pašā garā, tad tu izķersi visas sliktās atsauksmes arī nākotnē. Tur tu viņu var ieslēgt, visās pārējās vietās slēgt ārā. Jā, vienkārši es ļoti, ļoti bieži esmu tā pozitīvi iespējotos par to, kad es redzu, ka uzņēmu vadītāji, milzīgi uzņēmu vadītāji, viņi dara kaut kādas lietas, ko viņam nevajadzētu darīt, piemēram, brauc tur divas reizes nedēļā pie klientiem, vienkārši klausās, ko viņi saka, mm-hmm. kas man liekas unikāli, jo tev ir tik maz laika kā uzņēmuma vadītājiem, mm-hmm. un tu precīzi minēji arī to piemēru, ka tu uzreiz sacel tā kā to vētru, un tas nav vienkārši tā vadās, tas ir, jo nu, tev uzņēmumā nedrīkst būt baigi tās sliktās atsauktus arī. Nē, kosmetikas nozarē viņas ir būs un vienkārši ir procents cilvēku. Tas ir normāli kosmetikas nozarē, viņas diezgan daudz būs, viņas tā procentuāli būs ļoti maz, bet tā kā mums tie orderi ir ļoti daudz, viņas mm-hmm. būs diezgan daudz. Jā, jā. Bet ir svarīgi tas kvalitātes kontrols sistēmas, ir svarīgi būt ļoti konfident par savu produktu. Savādāk tu vari šaustīt sevi un domāt, kas notiek, un tas nerezultējas nekā labā. Jā. Jā. Ļoti interesanti parasti redzēt, kādas ir uzņēmēja ikdienas rutīnas. Tu vari man iedot nelielu kontekstu par to, kāda izskatās tava tipiskā darba diena? Mana darba diena? Jā. Tipiskā darba diena. Paņemsim šodienu par piemēru. Izslēgsim tagad to podcastu laiku. Ar, jā. Ko tu darīji tā kā? Es nezinu, dali pa 5 minūtēm tev ir. Nē, man, es neesmu tāds. Jā. Es cēlos 7:20 šķiet bērni pamodās. Jā. Jā, tad es cēlos kopā ar bērniem. Es iegāju dušā, izmazgāju zūļus, izbraucu no mājām 8:00 no rīta, braucu uz ofisu 10 minūtes. Un tad es strādāju. Tu gribi, lai es sadalu par daļām darbā? Jā, man interesē arī, tas tā rīta rutīna ir, tā ir interesanta lieta, bet ko tieši darbu laikā, kā tu varbūt tu izmantot? Sāksim ar to, ka es... Metodi, vai... Sāksim ar to, ka es pārsvarā dzīvoju Spānijā. Jā. Jā, un tad droši vien tā ikdiena ir savādāk. Mm-hmm. Jā, sievais vēl bērns uz dārziņu, tas arī ir 8:00. Tad es sāku darbu, teiksim tā, ko tas 2-3 stundas no sākuma pastrādāju. Jā. Un tad es izēju vai nu pastaigā vai paskrienu vai aizēju uz sporta zāli. Dienas okay. vidu ap kādiem 12:00. Jā. Tad es pārēju brokastis vienos, nezinu cikos. Jā. Tad man atkal ir 3-4 stundas darbs, tad bērni ir mājās. Family time, mm-hmm. tad tu ej gulēt. Ok, vakarā pēc tam vēl pēc visa tu nestrādā? Vai Nē, es esmu telefonu, es neesmu pie datora, bet esmu telefonā, un mm-hmm. tā ir diezgan liela problēma, ka tu esi uzņēmu vadītājs. Man lielākā problēma droši ir izslēgt darbu no savas galvas, un man nav tā, jo, teiksim, tāds liels issue, ko es cīnos, ir tas, ko es minēju, kad Gan tas, ka citi strādā un es nestrādāju, tas teiksim, varbūt ir mazāk, bet man ir tāds, ja es saņēmu kādu atbildu vai pieprasījumu, jo es ātrāk atbildēšu, jo ātrāk viņš pakstēs uz priekšu. Mm-hmm. Un to es nevaru, un tāpēc man ir... Es atbildu visu laiku, man kāds raksts, un man raksts diezgan bieži, tā kā darbs, pie datora darbs izslēdzās kaut kādos 4-5, bet pie telefonas esmu tāpat. Ok, jā, bet tu jau īsti nevar arī savādāk, tev ir tauta gai raugoši biznesi, jūs vēl neesat tik liela, sistēmas nav vēl, tev viņas ir un es pieļauju, ka viņas ir diezgan labi atstrādātas, bet tu nevari tā kā
pilnībā atstāt to bez savām rokām. Es teiktu, jā, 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 tas, un es teiktu, ka mēs esam ļoti kompetitīvi marketā, jo jā. Kosmētikas biznes ir miljons šīs zemes, ir īpaši Amerikā, un tā konkurence ir tik liela, ka ātrums ir ļoti svarīgs mums, un kaut kādā mērā droši vien tā pusdiena, nezinu, es atbildu 9. Vakarā vai 8. No rīta, beigi neko nemainu, manā galvā mainu, un tad tas man... Gandarījumi droši vien sniedz lielāku, un es zinu, ka esmu izdarījis labāko, un tas man palīdz. Jā, jā, jā. Un kā ir tieši, tu vairāk laika pavadi, tev ir kaut kādi mītingi, tu vienkārši runā ar cilvēkiem, vai tu kaut kāds, piemēram, kā tu ikdienā domā par to uzņēmu vīziju, vai jūs ejat pareizi, vai tas ir, nezinu, reizi nedēļā vai reizi mēnesī, tu apsēdies vienkārši kaut kādu stundu un atvēli tam laiku. Teiksim, šobrīd ļoti mainās tas, jo gadu laikā mums tie darbinieki ir patsmit nākuši klāt. Jā. Tāpēc tas visas tās lomas arī mainās, un es arī savu lomu varbūt brīžiem meklēju. Bet, principā, tā ir risku izslēgšana, mazināšana vai diversificēšana. Jā. Un man ir sarakstītas lietas, kas ir jādara, kas ir tās risku mazinošanas pasākumi vai projekti. Jā. Un tad es, teiksim, arī uz tiem arī balstos. Bet, protams, ka man nāk visu laiku kaut kādas vēstules vai... Slack message no darbiniekiem un kaut kādi jautājumi, jo kādā mērā es vadītājs gandrīz visiem, visiem darbiniekiem. Un tad, ne, visiem ne. 80% darbiniekiem esmu tiešais vadītājs. Mm. Un līdz ar to man nāk visu laiku kaut kādi jautājumi, pieprasījumi, viedokļi pieprasījumi vai kaut kādi tieši apstīties, kas ir izdarīts un pārbaudīt. Un, tā kā, jā. Kādas sajūtas tevi izraisīja šī epizode? Dusmas, prieku, bailes, apātija, ganvaidzība. Vai tas būtu par daudz no tevis prasīts, ja tu ierakstītu savu emociju komentārā? AI loks. AI iepšu mākslīgais intelekts un mašīnu mācīšanās reālajā laikā šobrīd transformē ikvienu industriju. Tu varētu tam piekrist, ja? Jā. Cik bieži tu pats varbūt ikdienā izmanto dažādas mākslīgā intelekta instrumentus, tāds kā, nezinu, ChatGPT, Gemini, Bard vai jebkuru citu servisu, jo šobrīd ļoti, ļoti daudz, kas nāk ārā un jauns tiek izdomāts? Jā, nu pats es ChatGPT izmantoju diezgan droši vien. Man droši vien tā problēma, ka man labs palīgs tādā ziņā, ka man angloda nav bijusi perfekta. Okay. Es esmu iemācījies angloda tādā normālā līmenī, nezinu, 4 gadu laikā. Tad jā. Jā, kaut kā sanāca tā, ka nebija baigi labi man tā angloda. Un tad es varu kaut kādu gramatikas lietas, es uzrakstu please proofread, un viņš izdara visu kaut kādas labojumus, kas ir gramatiski vai stila labojumi. Okay. Tādā veidā es izmantoju kaut kādam oficiālākam mēslam, kas vajadzīgs. Es izmantoju, mēs izmantojam kompānijā, piemēram, mums ienāk 1000 reviews, un tad viņus lasīt ir fiziski, man liekas, neiespējami. Tad mēs paprasam, kādi ir ieteikumi mūsu produktiem, kas jums patīk, kas nepatīk, tie paši jautājumi, lai mēs varam konspektu dabūt, lai nav jālas viss cauri. Tās ir ļoti noderīgas lietas. Mēs izmantojam arī, piemēram, ieteikums, ja kādreiz kāds podcastā, kā, nezinu, nerunā super precīzi, tad tu izmanto balsu AI un ierakst to tekstu, ko tu gribi, lai viņš pasaka, viņš varbūt ir pateicis, bet viņš daudz labākā kvalitātē to pateiks. Nopietni, jo es tagad nošķupstētu 5 vārdus, bet tu saprastu, ko es pateicu. Tas ir laba dikcija. Jā, un tad, bet nu, idejiski. Jā, mēs izmantojam to, mums ir kaut kāda influencer atsūta kontentu un kaut kāda skaņa pazūd, un tad mēs uztaisam AI balsu pa virsu. Nē, uz Latvijā tas būs sismāk pēc gada vai diviem. No latviski visticamāk. Jā, nu jā, noteikti. Latviski šo varētu būt grūti, bet var pamēģināt. Jā, ok. Šis interesants ieteikums. Būs jāpačakotas. Ir kaut kas vēl? Bildes mēs esam taisījuši. AI. Jums radošais departaments diezgan liels ir bildes taisījuši. Es teiktu, ChatGPT priekš analizēšanas vai priekš kaut kā rakstīšanas vai ideju ģenerēšanas kaut kādas tur aizmintas var ielikt. Tu ļoti precīzi noraksturoji arī tos trīs galvenos pamatpilārus. Okay. Cilvēki domā, ka ChatGPT, tas ir, nu, mēs viņu saucam par mākslīgu intelektu, un mums vienā no podcastiem mēs arī runājam ar iepriekšējo viesi, ka tas ChatGPT un AI vispār ir tā, jo nodrāžu viņu mazliet, to terminoloģiju nav viss AI un mākslīgais intelekts. Kaut kas ir mašīna mācīšanās, kaut kas ir vienkārši dziļāka mazliet analīze, kas ir automatizēta, un tur ir ļoti daudz gradācijas. Tev ir viens kaut kāds spilgts piemērs, kas tev tieši Prime Prometics sākanā nāk, tos, ko tu minēji, jums ir arī kaut kādi servisi, kurus tu zini, kas kā izmantojat, kur ir tā bāze? Es varētu nebūt informēts par visiem, ko mēs izmantojam, bet es teiktu, ka tā
datu, ne, bet teiksim tā, to tekstu analizēšanu, ja mums pat nav datu, tu nevar Excelī salikt tos visus reviews. Jā. Ienāk tūkstošiem un arī tiket ienāk no customer support e-pasta formātā, nevis vienkārši tā kā reviews. Un tad tos visus saliekot, viņš super labi iedod visus, un tad var pajautāt jautājumus, izfiltrē mums kaut ko ārā. Teiksim, tā datu analītika, kas īstenībā ir tekstu, nu, tekstu datu analītika ir tas mūsu galvenais un viss jaudīgākais, un no tiem mēs varam ģenerēt jaunas marketinga idejas un vispārējo. Teiksim, tā ļoti labi marketingā izmantojam šo visu. Ok, ok. Tas, tad man liekas, ka Jānis savā podcastā to arī teica tieši, ka tas ir viens no tādiem spilgtākajiem piemēriem. Bet, ja es pareizi saprotu, tas nav tā kā, jūs neesat saintegrējušies ChatGPT caur API, un tad nē, vienkārši ietekmēja to visu. Ok. Ja mēs skatāmies tādā, nu, viņi šobrīd liekas tāla nākotne, kādreiz tas būtu licies, jo tur 5 gads, 10 gads, Japāņa vēl runājam 25-50 gadu plānus, bet mēs nevaram skatīties tik tālredzīgi, ja mēs skatāmies 1 līdz 2 gadu tālā nākotnē. Kā tev šķiet, kā izmainīsies tevis pārstāvētā industrija tieši ar to mākslīgo intelektu? Kāda viena varbūt transformācija, ko tu nevari sagaidīt šobrīd, ko tu redzi, kas vienkārši ir te patās? Jā, nu, es droši vien neesmu iekšā tik ļoti, tas, kas man varbūt gan patīk, gan nepatīk, es tikai saprotu, daudzos keisos tas ir pamatot, bet daudzos tas ir vienkārši, man liekas, kad investori prasa uzņēmēm likt to AI, lai paceltu valuāciju, un tad daudzi to kabina klāt, lai arī tur viņš ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs, tā kā to es arī ņemtu vērā, bet kosmetikas industrijā, Es teiktu, droši vien vairāk un mazāk tas pats, ko mēs tagad darām, kad liks labāk ļaus izprast klientu, jo nu, tiešām ienākot tūkstošiem reviews un e-pastiem katru dienu un tamlīdzīgi tu vienkārši fiziski viņus nelasi, varbūt, jo tu nevar izlasīt. Un tad tu vienkārši datus labāk apstrādā, līdz ar to tavi produkti uzlabojās, jo tu spēji saprast labāk savus klientus. Mm-hmm. Tas uzlabojās, bet citādāk... Es neredzu, kā tas dramatiski spētu kaut ko mainīt. Es domāju, tas būs tāds vairāk bišķiņu uzpūsts, varbūt. Tieši kosmetikas. Nu, viņi pateiks, varbūt, ejā izvēlējās produktus kādus vajag, bet nu, idejiski jau, es nezinu, vai tas tik ļoti ir iespējams. Es vairāk redzu mapona industrijā, ka, piemēram, kur ejā izrēķi mums labāko maršrutu kādā braukt ātrāk. Mums ir jau risinājums. Jā, ok, es nezinu. tas nav īsti AI, bet... Bet jā, tas ir tā saucamā predictive maintenance, kas tiešām ir kaut kāda prognozēšana, trendu un tā tālāk. Tas ir viens no tiem pilāriem AI-iem, ir tā kā trendu prognozēšana. Mm-hmm. Pēc statistiskiem, nu, vēsturiskiem datiem tu vari prognozēt, un viņam ir daudz informācijas tam ML-am. Un tad tu arī izmanto to kā search funkciju, standarta izpratnē, kas ir nu, tā Google ieraksti, bet viņš tev uzreiz ļoti specifiski iedod to, ko tev vajag. Plus vēl ņem vērā tavu kontekstu, ko tu vari iedot arī par sevi informāciju. Tā kā, jā. Tā kā man īsa atbild būtu produktu klāstā, ja mēs runājam kosmetikas produktu klāstā, es nezinu, vai tur kaut ko var izmainīt, ticamāk, ne. Nu, ko tas sastādās? Nu, es domāju, ka ne. Bet drīzāk mārketings var kļūt labāks tie, kas mācēs izmantot, vai arī kaut komandas tāpat vadība, vai resursu izmantošana, vai mazāk kaut resursu pieņem, kas tur customer sportā jau vairāk ir automatizēts atbildes un tādas lietas. Bet tieši produktā vai lūpkrāsu AI padarīs labāk, nu, ne, es šaubos. Ja mēs apstakējamies no tādas profesionālās pielietošanas, tev sanāk arī personīgajā ikdienā viņu kaut kur pielietot. Jo mēs ar Jāni pirms tam iepriekš runājām, viņš teica, ka AI ir lielisks produktivitātes tūlis. Viņš tev reāli iedod ātrumu. Tas arī viens no galvenajiem tiem pamatpīlāriem. Nu, man pašam ikdienā es saku, tas vienīgais ir kaut kāds angļu valodas proofreadings vai kaut kādas... Īsmēr nesen vienu prezentāciju, man palīdzēja uztaisīt. Īstenībā kaut kas sāk parādīties. Man laiks, man vakar atsūtīja man vienu prezentāciju, vajag uztaisīt specifisku. Un bija tools, kas tieši ir AI uztaisīts tieši. Viņš iedod templētu un ieraksta jau kādas key lietas tev iekšā. Tā kā īstenībā es droši vien... Es varu nepamanu kaut ko, ko es izmantoju AI. Jā, tāpēc tev viņš tik dabīgi nāk un integrējās. Slika, tu nemani. Es, piemēram, arī prezentāciju runājot, es, man liekas, ka Japānas bija tāds pasākums, ko man dzēja Japānas delegācijai prezentēt, un es to prezentāciju taisīju 2-3 dienas pirms, un man bija kauns saņemt, bet es pēc tam saņēmu daudz uzslavas par to, ka bija vajag labā prezentācija. Es, protams, gatavojos, es negatavoju, es reāli savu filmēju, runāju kamerā, skatījos, tad atkal filmēju, runāju kaut kāds 6-10 reizes, man liekas, Jā, un tā arī sanāca labi, bet to pamatu un tos pamatpunktus, kā virzīties, viņš nekā iedeva, kas tas bija 6 mēnešu atpakaļ jau. Jā, es esmu izmantojis kaut kādu
ko labāk stāstīt šajā prezentācijā, tips jā. Un tādas lietas no ChatGPT, protams, var dabūt, bet šajā gadījumā jā, viņš iedod templētu, kādā parasti šo, šādu veidu prezentācijas rāda. Tā kā viņš ienāk manā dzīvē arī. Bet, okay. bet es nepušoju viņu, tas droši vien tas. Un tāpēc es neesmu tik ļoti iekšā viņā. Mēs tagad pārslēgsimies uz mazliet savādāk tā koncepta jautājumiem. Viens vai otrs tev būs dilemmas jautājumi. Uh-huh. Varēs izvēlēties tikai vienu vai jau. Okay. Būs sarežģīti diezgan, es domāju. Es ceru, ka tev būs pakasīt galvu. Varu prasīt papildus kontekstu vai labāk nē? Vari. Okay. Es arī iedošu papildus kontekstu. Okay. Jaunu klientu piesaiste vai esošo saglabāšana? Tas ir tieši kontekstā customer acquisition. Esošo saglabāšana. Esošo saglabāšana. Kāpēc? Tas ir biznesa pamats. Mm-hmm. Tas ir tas, kas drāvo uz priekšu, jo jauns klients tu nevarēsi bezgalīgi dabūt, vai viņi paliek arvien dārgāk un tamlīdzīgi. Esošie klienti ir tas, kas padara to brandu vai kompāniju vērtīgu. Tas, SaaS biznesos tas ir esošie klienti, jo viņi, nu, viņi reitinās, tas savas lifetime value ir huge, un tāpēc SaaS biznesa ir tik vērtīgi. Mm-hmm. Līdzīgi arī kosmētikā, ja mēs runājam tieši manu keisu, tie cilvēki, kas iepērkās regulāri, tā ir mūsu lielākā vērtība. Mm-hmm. Jaunie klienti, tas mazāk svarīgi. Interesanti, ka tieši to tu pateici, jo man likās, ka tava atbilde būs, ka jaunu iegūšanu, jo jūs esat jauns uzņēmums, mm-hmm. tas acquisition, tā kā, nu, tas customer acquisition klientu iegūšanas posms ļoti, ļoti, nu, tāds spēcīgs ir tieši sākuma izrāvienos. Jā, viennozīmīgi tas ir spēcīgs un vajadzīgs, un mēs pie tā strādājam, Jā. Bet mums nebūtu naudas. Dabūt jaunas klientes, ja mums vecie nenāk atpakaļ pie mums. Mm-hmm. Tad jums ir, ok, tad ļoti, ļoti daudz tie klientes atgriežas. Okay. Produktu klāsta paplašināšana vai esošo produktu uzlabošana? Paplašināšana, ja mums jau izejoši labi produkti. nu, nē, nu, mēs ne, nu, mūsu pamatu uzstādījums vienmēr ir, mēs rūpīgi sagatavojamies, pirms mēs launčojam produktu. Mhm. Tas iepriekšējā jautājuma atbildi saistās ar šo, ja mēs launčosim sliktu produktu, tas cilvēks nenāks pie mums vairāk. Jā, jā, jā. Tāpēc mēs launčojam labi un mums galvenais, lai visi nākamie ir labi. Mm-hmm. Mēs sākam arī strādāt pie uzlabošanas, jo kādas nianses tu var uzlabot, bet principā mēs izdarām tā kārtīgi pirmajā reizē un tad mēģinām par to aizmirst, lai mums savu resursu jātērē. Mm-hmm, mm-hmm. Klientu ekspektācijas vai tava personīgā vīzija par produktu, kuram tu uzticētos vairāk? Kā es varu uzzināt klientu ekspektācijas? Pēc atsauksmēm, tās, kuras jūs analizējat, tas, ko tev pasaka? Nē, nu, droši vien klientu ekspektācijas, jo mana vīzija veidojās no klientu ekspektācijām, no market research un vispārējā. Mm-hmm. Man nav tāds, es nezinu, kādā jābūt skropstušē, droši vien uztais kārtīgi research, kādā jābūt skropstušē. Tā vīzija varētu būt arī no darbiniekiem, kas nāk, piemēram, nu, es iedošu piemēru kontekstam, Steve Jobs, tas būs tāds, nu, zināms visiem piemērs, bet, viņš uzstājīgi tajā brīdī, kad visi bija ar podziņu telefonu, mm-hmm. Mēs iesim pret spalvu un nedarīsim to pašu. Okay. Es domāju, tieši tādā kontekstā, vai tev ir bijis tāds, ka tev sāka klienti, ka jāiet tur, bet tu zini tā kā intuīciju. Mm. Nē, nu, mēs pārsvarā ar klientiem. Jo, again, mums lifetime value ir mūsu key. Svarīgākais, kas mums ir, jā. Un arī jaunas produktas mēs veidojam balstoties klientu, ko viņi grib un mm-hmm. kādu viņi grib. Jā, jā. Jo tas ir mūsu galvenais. Un tad, jā, tad droši vien diezgan vienkārši sanāk, ka klienta ekspektācijas mūsu galvenais. Mm-hmm. Ok. Un mācīšanās no panākumiem vai mācīšanās no kļūdām? Kurš no šiem dzīvē tev vai spēlējas vislielāko lomu, ja retrospektīvi jāskatās? Vai grūti pateikt. Nav bijis laika mācīties vienkārši mauc. Es nezinu, nu, nav bijušas droši vien lielas kļūdas. Jā. Panākumi droši vien ir bijuši, bet nav bijis laika varbūt piefiksēt viņus tik ļoti. Mm-hmm. Bet atkal, ja mēs runājam par to, kāds, ko es iepriekš minēju, ka tur produktu labāk iztestēt, vai ir produktu market fit, tad droši vien tas ir no panākumiem balstīts kaut kādā veidā. Ja tā tas vienkārši notika industrijā mm-hmm. pirms tam, un tad tas tā šobrīd arī notiek. Jā, vienkārši tas parasti tas koncepts, mācies no kļūdām vai mācies no panākumiem, ko koncentrēties. Jā, citi vēl mācies no cita kļūdām, bet man liekas, ka pašam ir jādzīvo viss, un tie padomi, protams, var prasīt, bet man kaut kā viņi neaizcerās. Viņi nerezonē līdz galam īsti. Jā, nu, var stāstīt, bet visi, man liekas, gadījumi ir baigi citādāk, un klausoties, ko tev citā uzņēmā varbūt kaut kas līdzīgs bija, bet tomēr daudz, kas bija citādāks. Un jā. Es mācos no savas pieredzes, no citu pieredzēmas, tā baigi neesmu mācījis, un droši vien arī neplānoju. Jā, forši.
Prime Prometics nav tikai biznesa. Es personīgi to redzu kā platformu, kur atbalsta pro-aging kustību. Kādas sociālās izmaiņas jūs uzņēmums veicis, jo šobrīd jūs esat diezgan jauns un jauns uzņēmums, un, un jūs tāpadās ir kaut kādas lietas, kuras teiksim, ziedojāt un naudu un tā tālāk. Kas ir tieši tās lietas, ko jūs darat šobrīd? Jā, nu mums nav konkrēts plāns vai konkrēti mērķi, un uzstādījumu to darīt, mēs to darām diezgan dabīgi, bet mūsu mērķis ir jau, nezinu, līdzekļi, protams, ir audzēt to sociālo palīdzību. Un, jā. Līdz šim tas ir tā ir bijuši dažādi, tie ir gan finansiāli līdzekļi, gan produktu veidā mēs kaut ko ziedojam, un gan dažādās valstīs mēs esam palīdzējuši gan Amerikā, gan Latvijā, tagad, jā. Tas notiek tā dabīgi, un tas ir ļoti liels uzsvers man personīgi. Droši vien tas rezonē ar to, nezinu, tēva pieredzi un to daļu. Misiju, jā. Un tas ir arī, man liekas, darbinieki ļoti novērtē, ka to daru. Un tas arī aizķērās man, un tad vēl vairāk mēs arī uzstādījām, ja mēs stādām katru gadu mērķus, tie nav tikai revenue mērķi, tie ir arī ziedojumi mērķi. Un, tā kā tādā veidā mēs ejam uz priekšu, un jā. Jā, es tieši interesanti, nu, tā sociālā gan uzņēmēji arī gan sociālais aspekts paliek ar vien svarīgāks, un zinu, ka tad lielāk uzņēmumi liek tur daudz tos mērķus, tur, teiksim, cik noziedot un tā tālāk, tad saka, jums arī ir savi kaut kā, nu, tie iekšēji. Mums ir iekšēji, jā, nu, mēs kaut kādus tur gribam rekordus ne tikai pārdošanā, bet arī ziedojumos, jo tas vienkārši ir kaut kā dabīgi un forši un jā. Atbildīgi. Tas nav dabīgi visiem uzņēmumiem, tad to sakit, kā tā būtu norma, bet lielākā daļa uzņēmuma neziedo tik lielas naudas summas, man liekas, to tā kā vajadzētu uzslavēt, un tas ir nu, ļoti forši. Jā, nu, tas noteikti arī palīdz ikdienā tev motivē tevi, tas noteikti palīdz. Un, gan tie foršie klienti, kas tev uzraksta, kad ir foršs produkts, gan arī šie ziedojumi ir tādi brīži, kad tāds, ok, mēs darām foršas lietas. Jā. Vadīt tik strauji augošu uzņēmumu nav ļoti vienkārši. Kā tu spēji saglabāt to work-life balance un kāda hobija aktivitātes tev varbūt palīdz uzlabot? Es vispār ticu tam work-life balance. Es neticu un man droši arī neizdodas. Un, ja man droši kāds jautātu, vai es varētu šādu ikdienu kā mēģi vēl 10 gadus darīt, es teiktu, nē, tas nav sustainable. Jā. Droši tā varētu teikt, nu atklāt, sakot. Man neizdodas, ir droši vien kāpumi, kritumi, kas man palīdz, droši vien palīdz kaut kāds sports ikdienā, palīdz ar sievu aiziet kaut kur, nezinu, vakariņās, palīdz bērniem aizbraukt kaut kur brīvdienās, kaut kādas šādas klišejiskas lietas droši vien palīdz, bet... Klišejiskas, bērnes jau. Nē, nu, tādā ziņā, ka visas tās lietas, kas palīdz citiem, droši vien palīdz arī man. Jā. Bet... No tad viena unikāla meditācija, ko tu lieto, galpošanas tehnika. Nē. Man palīdz droši vien labāk laikapstākļi, kas ir Spānijā, ka es varu iziet tajā dienas vidū. Tā ir vitamīns, jā. Jā, pastaigāt, paskriet vai aiziet uz sporta zāli, bet es to daru tā kā vairāk un mazāk svaigā gaisā, tas droši vien palīdz. Mm-hmm. Bet ģenerāli es teiktu, ka grūti iet ar to work-life balance, un tā ir ļoti liela problēma. Man personīgi tā ir viena no to problēmām, kas man ir ikdiena. Jā. Un, es nezinu, tu esi tā kā samazinājis tās, nu nevis sekas, bet to iespēju, jo nu, mēs pēc tam jau noskaidrām 12 stundas, iespējams, ka vēl vairāk arī kaut kādas dienas strādā. Kā tev izdodas? Tu progresēji vairāk vai stāvi uz vietas tajā ziņā? Es teiktu, ka es progresēju, jo ir nākuši, kā mēs minējām, ir daudz darbinieku nākuši klāt, un es saprotu, ka man, lai es labi performētu, man ir jāmāk norobežot sevi. Jā. Lais, kad es biju pirms pusgada pirmajā atvainājumā. Septembrī man bija pirmais atvainājums, ka es neatveru datoru. Nu, kopš visas savas uzņēmēja darbības sākuma. Tur, es biju uz divām nedēļām atvainājumā, un tad varētu teikt, ka divas nedēļas neatveru datoru. Tas bija tāda brīža ir arvien vairāk nepieciešama, lai es paplašinātu to savu radošo spēju, jo mēs esam radošā industrijā. Jā. Mēs esam visiem pa lielam darbiniekam ir jābūt radošiem, lai to radošumu dabūtu ārā, lai arī redzētu to plašāko bildi, kas man jāredz, ir vajadzīgi kaut kāda radošums. Nu, ir jāmāk zoom out un, teiksim, tā atpūsties un kaut kā tā mierīgi atspastīties, nevis ierakties tajās problēmās vai risināšanā vai tādās lietās. Jā, tu ļoti palīdz vērtīgi tādu ideju minēji, tas skopus, tu visu laiku esi tādā makro un mikro, esmu tādos kontekstos runāt.
mikro tu visu laiku menedžētu, kā to uzņēmumu ikdienā, un tad tādā makro kontekstā vienmēr baigi vērtīgi paskatīties mm-hmm. retrospektīvi, bet tikai uz uzņēmumu, vispār uz dzīvi, jā. Kopumā par savu personīgo izaugsmi un tā tālāk. Kas par mums iespējams skatīsies, kāds, kas, kāds, kuram vajag saņemt pēdējo pērienu pa pakaļu, lai beidzot sāktu savu uzņēmējdarbību. Tu esi bijis augots darbinieks, tagad tu esi uzņēmējs. Mm-hmm. Atskatoties atpakaļ uz savu pieredzi, kad vēl strādāji algotā darbā, kādas trīs lietas varbūt tu ieteiktu tik vienam, kurš ir gatavs šādam solim? Ko, nu, tādas vairāk motivējošās. Gatavs spērt to soli uzņēmējdarbību? Jā, jā, jā. Es man liekas, nevaru ieteikt, jo tam ir jānāk dabīgi. Mm. Tev ir jāgrib kaut kas vairāk, tev ir jāgrib riskēt, tev ir jābūt disciplinētam. Ambīcijas. Tev jābūt ambīcijām, ambīcijas ir īstais vārds. Ja tu to negribi, arī es sāku laikam saprast no cilvēkiem apkārt, ka tu nevari tā kā piespiest viņu to darīt, vai ne tev tas ir, vai tev tas nav. Jā. Un parasti, man liekas, to arī diezgan ātri var redzēt no malas. Un tad, ja tev tas ir, tad tu atradīsi veidus, kā tu, manuprāt, tu vismaz ļoti mēģināsi daudz un Tas droši arī, ja tev nesanāks uzņēmējdarbība, tev arī palīdzēs tajā nu, darbinieku karjerā, teiksim tā. Jā. Jā, ambīcijas tev ir jābūt, tu nevis, nevar iedot padomu. Mm-hmm. Jo, ja tev būs ambīcijas, tad tu līdzīgi droši kā es kaut, no kaut kā atteiksies dzīvē, es teiktu, ja tu gribi kaut ko sasniegt, tev no kaut kā jāatsakās. Jā. Tas arī skan klišējas, bet tas tā vienkārši ir. Mm-hmm. Tu nevar paspēt visu, jo, ja tu gribi kaut ko vairāk kā citiem, tev ir jādara kaut kas vairāk kā citiem. Jā. Tu darīsi visu tā kā citi, tu droši vien atrapsies tur padās, kur citi. Mm-hmm. Un kādas lietas tu varbūt tā kā nedarītu tajā laikā, kas varētu traucēt? Nu, mēs minējām, skatījāmies tagad, kad ir jābūt tam, tai koncentrēšanās, tam fokusam, jābūt ar tām ambīcijām, bet kas ir tas, kas varētu traucēt varbūt tai pārējai? Traucēt pārējai no darba ņēmējas, darba devēju, teiksim mm-hmm. tā. Minēja labi piemēram, pirms tam tās algas minimālās uzkrājumas un tas spilvens tomēr, tas ir diezgan labs ieteikums arī. Es iesaku to darīt vienmēr sākt paralēli darīt. Mm-hmm. Bet kas varētu traucēt kaut kādi ieradumi. Laika zagļi. Jā, prokrastinācija. Arī piekdienās tu nezinu, ej katru reizi, nezinu, mums kaut dusi. Nu, ir jaunībā. Tev ir enerģija jaunībā, tev ir jāizmanto viņu. Kur tu gribi savā dzīves perspektīvā viņu izmantot? Vai tas ir iet uz tusiņu, un tu nākamajā dienā tu nedari neko droši vien, un tu var esi atkal kaut ko padari tādu, vai arī tu vienkārši izvēlies prioritātes, un tu kaut ko iesēji to sākus vai nākotnē jau diezgan laicīgi, un lai arī tev ir enerģija kaut kam citam, varbūt sev piebremzē kādā veidā. Jā. Es teiktu, atteikties no laika zagļiem, un tas ikvienam darba ņēmējam vīkends ir vislielākā iespēja visbiežāk. Un no tā atteikties ir grūti parasti. Un tas ir tās lietas, no kurām jāatskās, ja tu gribi spērt to soli, kas ir riskants, laikietilpīgs, Jā. Iespējams, neizdosies un tam līdzīgi. Mm-hmm. Tas kaut ko maksā, jā, tā ir jāziedo. Mm-hmm. Ok. Par to prokrastināciju man vienkārši ļoti, ļoti interesē. Es zinu, ka tu arī ar Dāvi komunicē. Dāvis ir... Vadīs vairākas arī prezentācijas tieši par to tēmu, par to, kā būt produktīvam, kā netik daudz prokrastinēt. Tu pats esi ar to problēmu saskāries, vai tev ir tāds binārs pa lielu, un tu vienkārši ieslēdz un izslēdz ārā. Tev nav tāda prokrastinācija kā vispār to leksikā. Man liekas, ka nav. Es neesmu tāds uz to tendēts. Kā tu vari nofokusēties vienkārši uz jau? Ja tev nav tā vārda leksikā, tas nozīmē, ka tu esi maksimāli koncentrēts. Bet viss ir atkarīgs atkal no tās motivācijas. Jā. Ja tev nebūs, par ko samaksāt rēķinu, Jā. Tu būsi motivēts. Jā. Ja tu negribēsi dzīvot to dzīvi, kā tu dzīvo ar to fiksēto algu, nu, tu būsi motivēts. Mm-hmm. Viss ir atkal tajās saknēs, tu nevar iemācīt tur būt produktīvam un tamlīdzīgi. Es uzskatu, viss nāk no tās motivācijas. Mm-hmm. Ja tu būsi, tad tu izdarīsi to. Jā, jā. Diezgan vienkārši skan, bet tas tā arī realitāte ir. Jā. Ja tu gribēsi sasniegt to nākamo līmeni, vai arī, nu, jā, ja tu būsi motivēts, tad tu vienkārši atteiksies no vispārē un redzēs, būs saucamies tunnel vision, jaunais, modernais, bet tāds ir. Jā. Nu, man tā bija, un es tam arī ticu, ka tas tā ir. Jā, tas tad tā kā samobilizē, nomobilizē pareizajā vietā un pareizajā laikā, tu vienkārši zini, ka šis ir tas, ko tev nevajag darīt, un šis ir tas, ko tev vajag darīt.
tas ir atkal tā misija, ko tu saki. Nē, tu jā, tev jābūt saskaņā ar sevi. Jā. Jo tu zini, es gribu, nezinu, no man personīgi, es gribu izvākties no vecāku mājas, teiksim, es draudzinu tur dzīvoju, man vajag savu, teiksim, mīti, kas nevar atļauties. Jā. Un tad, ja tu aizini, nezinu, uz to balīti piekdienu vakarā, un tad tur, vai tu vari balēties un zināt to, ka tu gribi kaut ko tikt ārā no šī riteņa un sasniegt kaut ko vairāk, tad tu droši vien labāk paliec mājās un Nezinu, mācies dropshipping, nekā tu tur balējies, lai tiktu tuvāk tam savam mērķim, ja tev tiešām tas ir mērķis. Mm-hmm. Ja nē, tad jau tu stand, kā parasti cilvēki ir attaisnot sevi. Un, jā, jo var taču nesanākt. Jā, jā. Kāpēc man riskēt liels risks vai jā, daudz jā. Darba tas aizņem? Vai? Mums ir tas underlying tēma šim podcastam, tā kā galvenā tā, tas stūrakmens ir, ko es saku arī, kāpēc ne. Mm. To jautājumu var pajautāt sev, kāpēc neriskēt, kāpēc neizdarīt to lietu, kāpēc nepaņemt kaut ko uz sevi vairāk, kā tu var atļauties izdarīt. Tu var atbildēt uz to jautājumu, tad visam vajadzētu būt kārtībā. Finansiālā neatkarība. Sapnis, par kuru sapņo visi. Bet sasniedz tikai retais. Ko tu personīgi saproti ar vārdu finansiālā neatkarība? Kad droši vien tu vari... Dažādi līmeņi droši vien šai atbildē, bet manā gadījumā droši vien tas būtu, ja tu esi finansiāli neatkarīgs, tad tu vari 90% no saviem pirkumiem nedomāt, vai tu vari atļauties vai neatļauties vienkārši iegādāties to. Mm-hmm. Kaut kā tā droši Jā, jā. Tev ir ļoti, ļoti liels tas backgrounds ar finansēm un kā ir, tu uzskati, ka cilvēkiem vajadzētu krāt no tā, kas viņiem ir un tad ieguldīt un gaidīt lēnām, kamēr viņiem parādās tā finansiālā neatkarība līdz 50, 60, 70 gadiem. Man vienkārši tieši tāpatās, kā tu tikko pasmējies, es ar lielāko daļu uzņēmēju, ko esmu runājis, viņi tieši tāpatās pasmīkņā, viņi saka, nu, ko es 70 gados ar to naudu darīšu, un viņš viss jānoziedo, un tad es palēl nomirst uzreiz. Tieši tā. Kā ir, tev vajadzētu krāt, vai tev vajadzētu ļoti, ļoti ātri audzēt tā kā tos ienākumus un tās... Audzēt vienkārši gribot, audzēt tu nevari. Droši mans ieteikums ir riskēt ar to naudu un, Bet arī tas nedarēs visiem. Kuru ceļu tu izvēlēsi? Tu izvēlēsi to risku un uzņēmē darbību un vispār, jo tad droši vien no manas pieredzes to naudu, ko draugiem grupa man maksāja, to visu tērē eksperimentos tur Facebook reklāmās, un man nepalika arī nekas pāri, bet tajā laikā arī nevajadzēja, jo man bija cits mērķis. Jā. Citiem droši vien tie, kas varbūt to nevēlās, jo ne visiem jābūt uzņēmējiem. Jā. Visi nekad nebūs uzņēmēji. Tiem jā, es teiktu, jāiegūt apzinīgi un jākrājušam, jo atrāk tu sāks jau labāk, kaut arī mazumiņ. Bet jā, mana pieredze un mans ieteikums tiem, kas grib būt uzņēmēji vai grib kaut ko vairāk, tad jā, protams, riskēt ar to naudu ieguldīt sevi, ieguldīt kaut kādos, ieguldīt sevi šajā gadījumā, kur es ieguldīju, iemācījos, teiksim, Facebook reklāmas un media buying kā tādu un, tam ir daudz lielāka atdeva nekā jebkurai droši vien, nezinu, stoku akcija, ko es būtu nopirst tajā laikā. Jā, jā, jā. Tas par akcijām tas vispār ir interesanti ļoti, jo tagad man saka, ir, protams, viņas ir jāiegulda, bet tev tu vari izvēlēties jaunībā, tu iegulda vai nu akcijās, tos savus 100, 200, 300 eiro un tad gaidi roi pēc 50 gadiem. Arī tu ieguldi tajās prasmēs. Tagad jau visi sāk pārmesties uz tām prasmēm, ka ir prasmēs jāiegulda. Tas tāds baigi stieps jēdziens, prasmes, kādas prasmes. Es varu kērlingu iemācīties tagad spēlēt, Nē, tu vari, man nesīs naudu. Tu vari apgūt kaut kādus kursus, kas pats ir arī tavu ikmēnešu ienākumu. Tādā ziņā to es arī atbalstu. Un tam noteikti ROI arī ir daudz labāks nekā, neesmu vidēju, 8% tur S&P 500. Nu, tādas lietas noteikti. Bet jā, nu, jo jaunāks tu esi sācis ieguldīt sevi, pēc tam droši vien šeities kaut kur apkārt. Atkarīgs no tā, cik ļoti riska mīloši cilvēks tais. Jā, jā, jā. Mēs arī pāris dienas atpakaļ ar tevi runājām, un tu man teici, ka tu nopelnīji pirmās lielās naudas summas, tu gribēji izbaudīt tā kā kaut kādas jaunas lietas, un tu gribēji, tu varbūt vairāk tērēji sākumā un tā tālāk. Bet tad tu nosvičojies ļoti ātri vienā brīdī uz to, ka, hei, tas īsti nedara mani tā kā laimīgu. Kā tu nonācis pārlēst tajā atziņai? Kas bija tas spilgtākais moments, varbūt, kad tu saprati, ka hei, šis tā kā nestrādā man īsti? Jo ir daudz cilvēku, kas 20, 30, 40 gadus vienkārši tērē visu laiku flashy lifestyle un tā tālāk. Nē, es droši arī neesmu izcils naudas tērēšanas. Es droši tāpat es tērēju kaut kur, kur vajag, kaut kur, kur nevajag, bet...
kā tu nonāc, nu, nē, nu, naudu kā tādu tev nenes gandarījumu. Tas, nu, tas ir tā, nezinu, pliki kaut kādā veidā. Vai jā. Tu arī nopērsi tās lietas, ko tev vajag, un nu, nav viņas tās lietas tik daudz, un līdz ko tu viņas nopērsi, tad tev arī apstājās un gudri tālāk. Mm-hmm. To visu lielāku labāk, un arī tas kādā brīdī beidzās. Nezinu, tas prieks droši vien ir citās vietās, tas tiešām ir ģimenē, tas ir tajā pašā dot pasaulē kaut ko labu tā misijas apziņa, kas droši vien man nāk no ģimenes. Un tas vairāk motivē un iedvesmo un dzene tev uz priekšu nekā tās ekonomiskās lietas. Bet tas katram ir individuāls, arī nevaru pārmest citiem, kas tur ir flashy lifestyle, tīpaši, jā, nu tā kā manā industrijā daudz ir jauni, nu, ieguši to neatkarību finansiālo. Nu, cilvēki daudz nav gatavi, tiksim tā, laba, finansiālajā neatkarībā agrā vecumā. Jā. Arī daudz, tā kā, tas ir baigi individuāli, un katram ir jāizbauda, un katram pašam tas jāiemācās, tu nevar no citu kļūdām iemācīties, tā kā tas arī ir svarīgi. Jā, jā. Pašam vajag iziet cauri tajai pieredzē. Ja tu gribi nopirkt to Ferrari vai Porsche, tad tu jānopērk. Bet tā arī ir forša pieredze. Un pieredze ir jāmaksā, un tas kaut kādā mērā ir saprotam. Man es pārdevējis vienu reizi tā teica tādu interesantu frāzi. No viņa parasti neņem un neko, jo bet šito viņa kaut kā pielipa vienkārši. Viņš teica, lai es būtu labs pārdevējs, man vajadzētu daudz naudas nopelnīt, man vajag pirkt dārgas lietas, lai es būtu motivēts turpināt strādāt un vēl lielākas. Tā kā... Es esmu šo darījis. Jā. Es to darīju, pirmajās gados es to darīju arī. Jā. Kādā brīdī, kad tu vairāk tēmēs to finansiālo iegūmu, tad tajā brīdī, kad tev varbūt kontā paliek pārāk liels atlikums, tad tu uzliec sev kādu nākamu atbildību, lai tev ir motivācija, lai tev dzene tādā ziņā mākslīgi uz priekšu. Jā. Bet, jā, atkal vienā brīdī tu apstājies, tu varbūt sasniedzi kaut kādu, tur, nezinu, divus līmeņus tālāk, un tev jau ir ok, un tad tu, nezinu, lai sasniegt vēl nākamo, tu saproti, ka tas ir jau baigais, tur, nezinu, gambles vai, nu, tāds bišķi pa daudz varbūt risks un nevajadzīgs, un prieš kam, nu, cik ilgi tu šitā darīs. Mm-hmm. Pēc lēm, tev jāatrod kaut kādu harmoniju dzīvē. Rolexus pirki? Nē, tajā brīdī man, es to darīju, tā ka man nebija varbūt tik liela finansiāla neatkarība. Sāku īrēt ar vien dārgāks dzīvoks, es laiku liku to trepīti, pirku dārgākas mašīnas, tur tērē vienkārši ikdienā daudz varbūt naudu. Ok, kas ir tāds dārgākais pirkums? Tu teici, dzīvoklis būs izsvīdrosim ārā, jo tos tu īrē, bet kas tāds tā kā visflēšī lieta, par ko tu varbūt netika tagad retrospektīvi atskatoties, esi pārāk priecīgs par to lēmumu? Kāzes droši vien. Nē, es esmu priecīgs, esmu super, tā kā nevienu centu nenožēloju, bet tas bija tā kā virs mana budžeta. Ok. Es domāju, ka daudzi piekritīs šajā jautājumā. Tā kā, nē. Bet jā, man liekas, tas prieks, ko tu uztaisi, ka tu to naudu ieguldi, tu nevar roju mērīt, bet to roju varbūt, ka var izmērīt tajās emocijās, ko tu Emocijas ir jaunies, kas mums dzīvē pa lielam ir, un tās emocijas ir bijušas labas, cik tev daudz tādi, vispār tādi eventi dzīvē ir, un, ja Jā. Jā, tā kā es domāju, uz pieredzēm nevajag taupīt naudu, un ja arī tas, nezinu, izbraukt ar Ferrari, un tas maksā, nezinu, pāris tūkstoši, man liekas, fine. Jā. Tā pieredze ir, vienais to izdara, nu, otrais, baigi to negribēs darīt. Jā. Mentori. Kurš cilvēks tavā dzīvē ir bijusi nozīmīga personība tieši tavā izaugsmē? Tāds kā mentors, skolotājs? Mentors, skolotājs, droši vien, ka man nav. Es teiktu, visvairāk tādām pamatvērtībām un darba kultūras un tādām lietām es droši vien no savu tēvu mācies. Mm-hmm. Viņš ir dakteris, viņš ļoti daudz strādā, viņš joprojām strādā 10-12 stundu darba dienu kaut kādā savā vecumā. Viņš, protams, ir daudz ko upurējis, lai to izdarītu, bet tas ir tas, kas iemācīja man tās pamatvērtības, kas vajadzīgs, lai tu sasniegt kaut ko. Un, tā kā tas droši vien visvairāk, vistuvāk bijis. Mm-hmm. Un ar kādu vienu cilvēku, tu vari izvēlēties principā jebkuru uz pasaules, tu gribētu pavakariņot kopā un parunāties par dzīvi, biznesu, pašizaugsmi? Nezinu, Zuckerberg varbūt. Tu viss, kas viņa platforma ļoti izmanto. Bet nē, nu tāds pamācīties dzīvi, es negribētu, man pašam patīk mācīties dzīvi. Tas tā kā es saku no paša savām pieredzēm, tu izdari kaut kādas secinājumas un es saskaņā ar sevi un cilvēcīgs, un tādā ziņā dzīvi mācīties, nē, jā, tāds varbūt uzņēmuma lietām, tāds meta vispār tāds jaudīgs uzņēmums tagad ir. Ok, Marks Zuckerbergs. Jā. Ok, interesanti. Mēs lēnām tuvojamies šīs sarunas beigām, un es gribētu tev pilnībā iedot vadību par šo podcastu. Tev ir iespēja ieplagot
jeb ko, ko tu vēlies, parunāt par tēmu, varbūt, kurai mēs nepieskārāmies, kuras izlaidu kaut kādu iemeslu dēļ, vai arī uzdot kaut kādu jautājumu man. Brīvais mikrofons. Ok. Ieplakot es neko nevēlos. Ko es varētu pajautāt interesanti? Tu strādā tieši saits pār... Ne, bet klātienas pārdošanā. Jā. Varētu tev pajautāt kaut kādu veidu, kā tu varētu internetā pārdot. Kā tu pārdot mapu produktu internetā? Kā es pārdotu mapu un produktu? Nu, viņu principā, viņš tā nu, sākne sākās. Tā aktīvāk, teiksim tā. Pāršājot ar klātienas pārdošanu šobrīd. Mm-hmm. Tas ir Facebook reklāma, kas būtu... Ā, reklāma. Uztais pusminūtes reklāma par mapu un produktu. Jā. Es nezinu, vai Facebookā būtu mūsu tā mērķa auditorija, tad es vairāk cierētu uz LinkedInu. LinkedInā ir uzreiz diezgan dārga reklāma. LinkedInis derēs. Jā. es mēģinātu... Jāsaprot tā specifika. Es strādāju ar partneriem, tā kā man jāmeklē ir izplatītāji citos reģionos. Tā kā mums ir ļoti šaura tāda niša, es teiktu, šaurāk vēl nekā jūsējā, nu, krieti šaurāk, mēs vārdodam uzņēmumiem. Un es uztaustītu viņu tās galvenās sāpes, kas viņiem ir. Un tas pičs mans, ar ko es vienmēr eju pie tiem uzņēmējiem, vai tas ir, viņš ir inbound leads vai tā kā outbound leads, es... mēģinu saprast tās galvenās viņa problēmas, ar ko viņš saskarās. Pirmais ir tas, ka viņš nevar palielināt savu abonēšanas ieņēmumu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš izmanto ļoti sūdainu programmatūru. Viņam ir jāizmanto aviesli mapons. Es tevi sāku tur salīdzināšanu un tad to izvirzīt priekšplānā. Bet tā ir laba tehnika, laba tehnika. Jā, bet es teiktu, ka es viņam vienkārši uztaisītu to priekšstatu, ka vecīt to šobrīd ir viens income streams. Nu, es varu minēt piemērus, viņš piemēram saņem abonēšanas ieņēmums no sekošanas pakalpojuma. Mm-hmm. GPS tracker uzliek, un tad tas cilvēks viņš sekotai savai mašīnai, lielāks autopārns, baigi forši, tad tu vēl zemāku cenu viņam samazina. Ok, kas tālāk? Tad ir kaut kāda tas maintenance lieta, ko tu vari piedāvāt viņam, kas jau uzlabo efektivitāti tajā uzņēmumā. Viņš par to var papildus naudu paņemt. Un tad mums ir tāda jauns virziens, kas ir videokameras, kas ir rīktīgi populārs, jo cilvēkiem acīm redzot izrādās patīk skatīties es laik tajās kamerās. Un uz to tu vari paņemt naudu. Un tam uzņēmējam viņam ir svarīgi saprast, kā viņš to produktu nopārdos savam gala klientam, to pašu uzņēmumu, kam ir sava mašīna autoparks. Mm-hmm. Mēs skatītos no tādas tās prizmas. Mēģināt atrast, kā es viņam varu pacelt ienākumus, mm-hmm. lai viņš man izvēlas, lai viņam nav variantas, jo viņam iedeva tā kā stratēģiju, rekur, tas ir to tikai sociāli. Okay. That's it. Principā tev pirmais teikums būtu, gribi pelnīt vairāk. Mēram, jā. Bet viņi ir ļoti bieži tā arī motivēti. Tad skatītos pēc cilvēka, ir daudzi, kam ir tā misijas sajūta. Ir saredzējis mūsu industrijā tādus cilvēkus, kas tiešām grib uzlabot drošību tajā savā valstī. Un tad skatītos no tā aspekta. Redz dažādas tās personas būtu jātārgetē. Ja mēs no tāda marketinga, e-komercijas viedokļa skatāmies. Nu, un tad ir jau klātienas tikšanās, kurā es performēju. Jo es... Man patika. Man patika pitch. Tā kā viņš bija visu garāks par pusminūti. Ok. Kaspar, man ir milzīgs gods būt pirmajam cilvēkam, kas tev ir intervijas, man liekas, šādā formātā tev nav video intervijas izlaistas. Es mums nekur nevarēju atrast ar tevi sārunu. Varbūt ir kaut kāds podcasts, kuru tu negribēji man sūtīt, bet jā. Un man nav īsti ne mazāko šaubu par to, ka tev šī brīža sasnieguma ir tikai ļoti maza daļa no tā, kur es tevi personīgi redzu atrodamies pēc kaut kādiem 10-20 gadiem. Es ticu, ka mēs drīzumā no tevis redzēsim tā kā eksponenciālus panākumus. Tā misija, es tev iesaku viņu nepazaudēt, tas ir kaut kas amazing, jo es neredzu to bieži ikdienā. Un veiksmi tev iekarot Pro Age kosmētikas nozari. Paldies, ka atnāci. Paldies tev.